gaidi stāvi, kur tu stāvi. Lūk, Dievs, cik tu esi tagad skaļš, tevi tik dzirdu tik labi, kā tu elpo pat. Re, kur ir Sandža? Sandē, te bija atnākuši monstri, man liekas. Viņi sadauzīja mūsu žogu. Nē, viņi nezināja, laikam, kas tas miekšā, ja viņi neko nezdirīja. Es nevaram iet gulēt. Paskaties, ko es uzbūvēju! Mēs varēsim pāri žogam viņus skatīties un mest ar molotoviem viņiem. Jā. Vajag otrā pusē arī tādu, ā, tu jau te kaut ko uzlika. Jā. Bet cepē vajag, ja? Jā, bet man jau vēl uzbūvē. Kur es uzlikt varu? Te vajag pilnu tačku, karoči, šitam vajag pilnu tačku. Abi pismu govēšu. Tu viet varēsi. Tā. Cik es labi Laps dzirdu, ka tu elpo. Nezinu. Var gulēt. Es, piemēram, nosprākšu no rīta man šeit. Nē. Es iesaivošu tagad. Jā? Ja? Nē? Labi. Tādī? Es jāredoju. Kaut neko mēs beigti neizdarījām. Vajagam. Un es apēdu visu gaļu iekas. Ā. Ej, mūsu teritorijā ir šis lizards. Lizardu sitam nost. Lizardu. Kur viņš ir? Es nevaru būt tik ātis. Čo jau lizardu sirdu? Tu apēdīsi vienu, un es? Ai, tēd. Tur viens tikai ir. Tur ir divi, jo es vienu uzliku arī. Kā tu strādā, ka mēs divus pacēlam? Nē, es jau pacēlu vienu no mājām. Un tu tagad šito ko nogaļi. Nā? Tā. Zini, kas jādara, ir jāsāk daudzīt mums šeit kopi pie tās te mājas. To zvejnieku dēlu mājas. Nu, nezinu. Un es te jau sāku, piemēram, daudzīt. Sandi! Abam bultu no. Es nevaru. Man pāju. No kurienes viņš atskrēja? Pēkšņi ir reku vēl viens. Kā viņš man sit? Reku vēl divi! Tu vēl viens virsū ir! Au! Au! Kā viņš tā iesita viņa stulbene viņa? Laikam viņa. Viņa aizskrēja viss. Man bruņu nodausīja, pideri. Man arī vienu. Es varu nevarēju iesist, viņa man tik iemalca. A, kas šito izmantoja trepu, es? Kur mums tagad speciāli lielais uguns, kurs viņas dedzinā? Paskaties, to atnāci viņu uzreiz jau atskrienu, tas ir normāli. Es... Kas? Es noietu, tas ir normāli. Cik tagad tie koki ātri blēžas mums?
Au! Kā tas koks nokrita uz mana puses, nesaprotu. Kāpēc? Jā, bet es nenomiru. Es nesaprotu, kā viņš šito pusi nokrita. Es šito vispār nedozīju. What the fuck? Game is broken. Man bez jārā tās skaņas, ko viņš taisa, kad cērt koku. Neviens normāls. Es man uzgāzu ar savu koku. Neviens normāls nesaka cilvēks. Kad tauza koku. Kāpēc tie koki krīt tā? Pie tevis viņi atnāca? Es nostūju. Jo šitā liekas, kā atri skaldās koka, kur tu vēl ir zāģi. Ahu, jēcis pie mums lielais. Wake up! Nopietni! Man iepisa... Ej, viņa te ir ļoti daudz, Sandi. Ļoti daudz! Ļoti! Jā, es redzu. Un, oh my god, ko darīt? Viņi ir tik ātri! Es nevaru paskriet! Vai gātri smājā? Oh my god, kāds viņš ir esins. Es nevaru paskriet, oh my god. Arī mani nogāzu. Nopietni. Man kaut kas zvana palīgā. Arī zvanīja. Kas es lai tam zvanīja? Oh my god, man arī no... Sandi! Sandi! Tas ir žausmīgi! Kā viņš tā aizlidina pa teistu? Bļaut, man nosa pacel mani. Mums sienu tūlīt apgāzīs. Vajag viņu svāku mēs pagaidu, kur ir molotovs. Ej, mums ir saurums cienā. Man te ir stends ar visiem sprāgoņiem, un šitien te man ir stends. Ar molotoviem bombām ir visu. Reku bomba. Gaidu. Kā viņu aktivizē tev? Aņem to baloniņu, Vika. Bļāds. Bļā, man nosta pagaidi. Man kasis vai kasis vana? Jā, kasis. Es nevaru pacelt šādā situācijā. Beidzās sev matulaka. Pizdēts. Es nevaru ieiet Discordā.
Ak, Dievs! Grib iemānīt slautābļa. Šo nerīt. Es citu viņus no snahuļa kopijas. Es nevaru drāvēt. Tad tikai būvēbles. Vairāk būvē nepēc. Jo mēs lielo, tu nodinātināji lielo? Man beidzās matu laka, vai iedomājies? Un man visas bruņas gandrīz ir sadauzītas. Man ir nostreviņi, es jau pamodos vēlreiz. Jums tur, bļet, armija. Kelekona armija. Vajag visus un svilināt nākli kropļus. Man beidzās matu laka. Nē, ugunskurā visus un jūs pat tam nākli samest. Blin. Kas te notiek? Jo viņi visi beigti ir. Bet es to lielo nenogalināju, es nezinu, kur viņš pazūda. Mums pārgabēja. Vēziņas visus uguns parā. Un vajag taisīt žogu atpakaļ. Tas ir drausmīgi, kas te bija? Es tik dzirdu nokli, kā tu skrieni milzis, bļēt. Tik bum bum bum. Vai ne, un es tik aizlidoju pa uz... Es aizlidoju šausmīgi. Tas bija drausmīgi. Vajag žogu savēsīt atpakaļ. Bet viņi ātri to žogu mums vajag ar riņķi. Es jūs uzliekat tos asmeņus atkārši jūs. Man, jā, mums jau tagad tik iegājām. Mums uzreiz tās uzbakums. Tas bija drausmīgi. Es vakar biju gāti aizgājis pats pārēt. Jē, palu nakti, bez jāpēc. Bļē, es izapsikojos un izdzēšu ārā. Bļē, es īstenībā tagad ir, mēs kreši redzēju iekpriekš, kas streamu. Tagad viss ir tik vienkārši. Es aizmirsu, kā viss kraftojās, jā. Tagad es atceros, ka viss tik vienkārši kraftojas, jā. Vienkārši kaut ko uzmet tajā centrā un tur paskatījies, kā viņš kraftojas. Nu jā. Es jau ar tāpat daru. Centrā iemetu, tev tu parādā, tev, ko tu vari uztaisīt. No katra priekšmeta, ko tu vari izveidīt. Gatā ir tāds mēslis, jebal nahu. Mēs jau tagad arī ar bruņām steigājam, tā nekā. Man ir puse bruņas nosistas. Es iegāju GTA serverī, tur, kur es izapsikojos ar mašīnu, ja tur ar čaļiem dirsos. Admins, bļēt, uzlika tā, ka es vairs nevaru mašīnā iet. Serveris pizdā. Gaunies un vēl pamostos slimnīcā, izeju ārā. Čalīts man ar nazi rīklē, es atkal slimnīcā guļu. Bļēt, tad ir priduraki, ka jebalnā. Kā es lamājos, bļēt. Es domāju, mašīna būs bļāķis, ka iekapšu mašīnā, es jums tur pie slimnīcas visus noslaucīšu. Skroši tā aizgājus. Siena vairs nav tāda, kā ja bija, ja šķīdāka tagad. Normāli. Es redzēju, ka esi tikai, ka tu man atnāca uz paziņojums telefonā, ka tu laibu filmēm, ko GTA spēlē. Nebūtu man kročī. Es aizgāju uz to bomža serveri, GTA, jā, aizgāju uz to bomža serveri. Tur, lai nopelnītu, bļēt, kaut kādas tiesības vai mašīnu, bļēt, es te nav iespēju. Izslauc govi, bļēt, pusstundu govi, slauc vienā. Šitā, kroči, piena spainis maksā 35 dolīši. A, tur jāspaida, bļēt, govi, lai slauktu ādu. Kā, bļēt. Tajā, bļēt, kā viņa sauc. Kā es izskatās, Mika? Rančā. Kur tu esi? Zini, kas mirā? Es kreču nomiru, un man tagad viss apgreids, kas man bija uz cirvi apgreidot. Cirvis rikīja. No, nav vairs? Jā, viss. A, man vairs zobu nav uz viņa. Man vairs nav zobu. Zinu. Nu, jā, tu viņus nosati gan jau, kas ir to ar ko viņiem. Un ako ir bez vadovstiņām nevar šito te, ka tu strīmo.
spēlēju, viņi nekādu skaņu nevar dzirdēt. Ak, Dievs! Nu, karoči, karoči, tu strīmo... Te ir vēl viena tā, kaču, ne? Tā, ka tu spēlē, jā, spēles. Iekšējo spēles skaņu nedzirdi, bļēt. Nevet nestrīmo. Sandi, te ir... A kas varēs vajag vienkārši filmus? Tagad? Man ir jāaicina, jā. Tā kā es man nav lielāk. Man nebiez vai spēlē. Ko tu dzēsi, jā? Ko dzēsi tā? Tā kā es, bļēt, visu datoru pārinstalēju, man tā kā bija, bļēt, pilns ar visādiem mēsliem, es pati nezināju, kā savu, bļēt, šito te dabūt atpakaļ to, bļēt. YouTube's kanālu, es uztaisīju jaunu kanālu, bļēt, ja vēl pēc tam dabūju vecu atpakaļ, nākuj, ka pisos jājās. Restartēju kompi. Tagad tur bļēja viss tā kā uz tiem telefoniem, numuriem un jumuriem. Aka un tie aizamirstās, viss aizamirstās. Bļē, tā mūte ir atkal sāk tur dziedamat tie pāpēsiem. Lai dziedāt. Viņa runā, vēl joprojām ar piču. Tu prikiņi? No kas, kāpēc jau kaut kas būtu pamēnījies? Nekas nav mēģi. Vecs cilvēks atpēc. Kā iedzirt tāpēc gan? Viņai nopūt šodien šito te, nevis to sūdu, suslas. Tas ir kujova, varētu. Nē, es viņai nopūt šodien balzāmu, saprūk. Ko iet viņai pirkt? Nu, lai, bļēt, viņai tu kāpēc tas tur sāka. Puņķi pecāja, viņa ar valdu bija aizbraukuši vakar uz rubiņiem un nosaru mašīnā. Valdai pečka nestrāk. Jau, kad baudām šādās jārī. Nu, vismaz iesnes puņci pārgāja. Jā, jā. Kaklis viņai pārgāja, sāpēja, ka? Pārgāja, nezinu, rītām pārgāja. Sandi, tev nav nekā ēst uz tevis. Bļēt, pat tur jau tā lieta, ka nav. Man ir šitā pūka. Negribi? Pūku? Jā. Kāda pūka? Nu tā rūle, ja rūle. Es kaču stirnu nevaru. Kūka? Man likās pūka. Kaču stirnu nevaru dadzīt ar molotovunā. Stirnu? Jā. Labi, molotovi nav nemaz īstenībā tik grūti sataisām. Ķibali jūs nopērkat jaunu spēli. Es to veco porisu. Tu izmaksāsi? Davai. Šito te, ko es spēlēju, es redzēju to, krūta spēle, kā es nosūtu. Vīga te pizdā būs. Kāpēc? Te jau mazo kropļu ir pizdā pilns. Mazie tie rāpuļi, kas alās. Nopietni? Tur tik diva tā neizdzīvo. Tur vajag veselu armiju, cilvēku. Un šis ir uz normālu. Nē, mēs... Uz normālu? Nē, mēs ar... Mums vajadzēja uz īsi. Viss ar Aleksu uz hārdu bijām izgājuši. Nu, skaties, es nopirku spēli Start Over, jā. Viņa ir jau interesanti. Ei. Nav tavas spēles interesants. Kā nav? Paskaties, tu YouTube redzi? Da, nav. Kā nav? Tu redzēji jauno Forestu, kāds ir jaunais Forests? Kāds viņam ir grapa? Spēlē, nu. Kāds viņam ir grafons, ja tu redzētu? Salīdzinājumā ar vecu. Tur, bļēt, ziemas sniegs nākuj. Tev tur ir, karoči, ir tāds patalpīts. Tie ir forestā nākuj. Ja ko te jūs kā īži, āži, bļēt, to... Īži. To te... To, bļēt, kā tu spēli? Finals? Spēli, saucu to jauno, bļēt, laksēs. Testa versiju jūs tur mocāt. Nu, jā, nu, bļēt, tu zini, kas tā par spēlu vispār ir, nahuj? Es zinu, es redzēju. Tur, ka reči, bļēt, to paņem ar elkonu sienās, bļēt, bruciņi ārā, nahuj. Visi kaut, te nav neviena kaut. Vairogus lietas, un tas šaudies, bļēt. Es bruņu visu uztaisīju. Tur, ka reči, šitas tēmas, šitas. Man jau nevajag bruņu, jā.
Šimorovs. Man nebija vienkārši vispār viki. Šimorovs spēlēja un daudz jautuberi. Daudz jautuberi saka, ka tā ir krūta spēlē. Būs krūta. Kai nīziet. Au! Kas beta versija? Vai The Finals? Jā, The Finals. The Finals, tas ir vienkārši balss spēlē. Viņa būs krūta, ka iziet. Tā viņa pirksi? Protams, ka pirkšu. Cik tev, jo viņa maksās sotaku pirksi? Loģiski, blēt, tā ir spēle, nā. Blēt, viņa saki nopārka, blēt. The Forest jau nav, viņš, blēt, oj, naudas, nav. Pirksi jau šito, blēt. The Finals, koč 200 jau. Es spēlēju šito ten kāņu rastu, jā. Rastā tu šauji, tev puļas vienkārši neskaita. Tajā betas versijā tu, bļiet, pamēst nevarēji, nākuj. Es vienkārši visus tur vācu nost pa galvām, nākuj. Es mēs turnīrus tur spēlējām, tik interesanta spēle, es nezinu, bļiet. Salīdzinājumā ar vienu. Rastu jebano, nākuj, govno. Rasta, kira, pidaras. Nu, viņš sapis rastu. Zindeļ, kā sapis? Svaru patīk. Viss jau bija labi rasta. Kā nomainīja šito jobano spreisu, jā, to no spreisu. Nu jā, rīkoilu kā pamainīja. Rīkoilu nomainīja, ar to ir pizdā. Katrs, tagad šauji katrs, bļēt, kurš ir, bļēt, 2 stundas paspēlējis, spēlētājs, jā. Viņš, bļēt, šaun tā kā, bļēt, būtu nospēlējis, bļēt, 5000 stundu. Nu jā, man ir 7000 stundas rastā. Es nevaru kaut ko izdarīt kaut kādiem, bļēt. Tu tevi, bļēt, noliek tāds, kurš, bļēt, spēlējis tik 2 stundas. Nu kā, kas tas par, par variantu, bļēt? Tā kā, lai veco rīkoilu uzliek, tad jau raz būs spēlē. Veco rīkoilu, ka uzliks, tad tie mazajā puikas jau gulēt, nākuj. Jā, tad neviens vairs nemāc. Saglabājumi. A kā šitas Šimorovs, tas youtubers spēlēja rastu, viņš mācījās, jā. Naktī pamodām. Viņš saka, bļēt, ka laša smoka uz augšu iet. Viņš saka, bļēt, ko te sensitīvi jāmaina, bļēt, kas te ir, nākuj, ja panēs kalāršs? Nu, ja jau mēs aizgājām vakarā gulēt. Ne vakarā, bet nebija pa to vakars, bija gaišs. GTA, bļēt, arī sapists ir. Kroči, tev datoram jāatverās tas GTA, jā. Tagad vispār tagad tur spēles sapisa, paskaties uz CS2. Tas tāds mēslis, es viņu nevaru vispār vienkārši paspēlēt. Te nevar var. GTA, ja atverās šitā spēle, bļēt, jo tu uz piepki, jeb kādu pogu, tu nevar iziet uz nospies to, bļēt, kas? Ārā iziet no spēles. Ko nevar izdarīt? Tev, bļēt, jārestartē dators, lai tu izietu no spēles. Piesdēstas GTA. Tu redzēji? Ev. No. Kur visa mūsu āda palika? Kur? Krampļi savā. Es tagad tik ieraudzīju, ka visas mūsu ādas vairs nav. Sadauzīju visu to arī. Bet es nesaprotu, ja šito loģiku, ja tagad taisa tādas spēles. 2023. Gads. A spēle uztaisa. Spēli uztaisa tādu māsu. Nē, viņa jau spēlē kā tādīgā. Spēli uztaisa tādu māsu, ka nevar paspēlēt. Kādu, apkārt ir kaut kādu sienu akmenis. Nē? Kas man te trauc? Tādas māslas spēles taisīja paķi. Viņa tādā maziņa. Un galvenais viņi uztaisa, ja vienu spēli, bļēt, tūlīt pārdot, nākuj, pamet, razrabočiki, un pišu taisīt jaunu. Kā tu nopērc dolbajops spēli, un tu aizsēdīji, nekujot. Nu jā, nā, ko tu gribēji spēlēt? Tu, bļēt, ko tu gribēji apnauļojies, lai viņi taisa, lai viņi, bļēt, tu to spēli, bļēt, uz augšu ceļu. Vai malā, viš, Kevika? Kā rastā, ka katru reizi apnauļējies, tik daug beigām sapišu. Tak viņu tāpat sadarzīt sniega.
Man bulta nav, es ar loku viņus izpistu. Man ir bultas. Astoņas. Kāds vecais rasts bija. Vot tad bija rasts. Veca vecais? Pirmo reizi spēlējām. Vot tas bija rasts, Andi. Atceries? Es atceros, ka es visu pat nevarēju nosist. Paņem kaulus, nezinu, ko ar kauliem darīt. Man jā, nu, bet tik interesants, es nezinu. Saproti, kas tagad rastā notiek? Gribi pateikšu? To aizies, tiek labāk nevajag. Autor monstri. Tagad prosta sešu uz jūtiem, kempo. Jā. Vispār nekas visur labāk. Visur krīso krīsas tādi, bļēc. Kas tev ir, bļēc? Kur tu gribi? Kaut kur, bļēc, es tik sēžu un krīso nav. Ir vēl plus, kad ir čīperi, nā. Tā čīteri arī pieteikt, jā. Katrā spēlē, bet... Visu. Nu, čīteri vēl tas tā, ķipa, tagad rastā baigi nav, neteikšu, ka ir to čīteru daudz. Bet rastā tagad saka... Agrāk es teikšu, kaut kā bija čīteri, nebija. Rastā bija. Vecajā. Bija. Nu, es kaut kā nesapratu. Nu, paša vecajā varbūt nē. Nebija pašu veci, mēs ka pirmo reizi spēlēm. To nav gaļas. Bet... Atceries, kur ar tiem rumzakiem gājām ne. Reidot, tad tik nebija no, čīta. Mēs ka tur gājām reidot pirmo reizi, atceries, tik nebija čīta. Nu, blē, čīta, tas jā, tad, tad jau vispār. Ar to zuku, blē, ka pīsdahu tur māja, blē, tahu ienāks. Nu, bet Razzis bija spēlēnā, vai viņš tagad ir vēl... Proti, Razzis... Nē, kreši, Razzis bija izdzīvošanas spēle, tagad viņš ir PvP spēle. Jā, viņi tagad, bļēt, kaut ko du... Vai šitā, kā viņš drīz pāries, zin kā? Ko es tu ieeju šeit? RPG vai, bļēt, kā? Nē, es izlūku vienkārši skici. Nu, bet ieeju tu ir te. Ko? Es gribu te, lai ir mani. Es ar Sandi runāju. Ot te. Ot. Jā. Te, kur ieeja? Šeit? Sandi mums tāpat visu sadauzīs. Sik uzbūvēt ļoti labas sienas. O, tagad perfekti ir ieeja. Davai, būvējam kroču šito to. Ejam ārā, saliksim riņķī. Nevajag uzlikt labākus. Šitie ir paši labākie, šitie sūdi, vai tie ar akmeņi ir labāki? Tik, bļē, būtu kaut kāda, bļē, akmens māja nevar uztaisīt? Da. Nē. Tu, bļē, akmens sienas, bļē. Nu, bet arī tās akmens sienas, jā, viņas jau... Viņas ir ļoti maziņas. Jā, viņas paskaties, no šitādas tika. Es zinu, es jau mēģināju. Es jau mēģināju. Nā, mums tāpat uztaisīt? Nu, tur vispār ir kaut kāds, es nezinu, kaut kādi pļēt tādi... Tikai lamatas, jā, tās vairāk tur neko nevar uzsākt. Hmm. Kaut kādi pļēt būtu kaut kādi tureļi vai kaut kas tam līdz. Kaut kādi pļēt katapultas, kas met ar akmeni, pļēt. Tādas vietas te nav? Tā. Nā. Oi. Nu viņi tagad vairs to šito forestu netaisa, viņi pameta un nahu. Uztaisīja jauno forestu, tagad jauno. Upgrade'o. Katru dienu, katru reizi, bļēt, viņi upgrade'o to jauno. Tu tā esi? Tur tajā jaunajā. Nekā nesapu. Un vēl viens vidjiks ir ar 541 skati. A kāpēc viņi skatās sev? Tāpēc, ka ir autora tiesības. Un ahuj, tā kas tās autora tiesības? Es esmu kaut ko pārkāpis, cipa? Nu, kāda darbu izmantojas? Kāda darba? Vai nu dziesmu, vai nu kaut ko tādu.
Ja man fonā iet televizors, tad noteikti viņi domā autorties. Idioti. Nu visiem vidzikiem tur ir skatījus, kur ir lielie skatījumi, tur ir rakstīts autorties. No GTA. GTA nav autortiesību, neviens viņu neskatās. Nu GTA varētu būt kāda dziesma, tur es nevienu būt. Nu tu GTA ir tāpēc, ka tur pašo izpili, tu spēlī dziesmas. Radio tā ir mašina. Nu vai nu es tur kaut ko padiršu par razrabočikiem vai ko, par spēli padiršu galveno spēli. Tu vienmēr kaut kādas problēmas ar YouTube, man tā nav bijis. Ko tur dari? Kā? Nē, jo tu, bet viņš ko tur dara tajā YouTube, ka viņi slēg kaut kādas problēmas. Tā ko es zinu, dēļ mikrofona tur moši kaut kas. Ko? Viens uzraksta, tu nehujo, tev mikrofons tu nekā nedzirdi, ne, tev mikrofonam ir tas te, tās austiņas, ja, kur vecās bija, kur ar to skaņu tā, un saka, bļēt, tu, bļēt, mikrofons tik hujovais, tu nekā nevar tevi dzirdēt, ja, uzrakstījis, bļēt, tur komentāros, ka nehujā tevi nevar dzirdēt. Nu. Es, bļēt, vajadzēja man jām atpakaļ uzrakstīt, bļēt, tak tu izmazgi ausis ar kīsēli, mūsu dzirdēs. Ar kīsēli? Es, piemēram, normāli to video klipu dzirdu visu, bļēt, viņš nē, viņš saka, ka nec var dzirdēt. Palīdzi, Vikma. Ko? Tad, ko tu klausies? Izjauk šito klipu. A tu domā, ka šitie būs labāki? Jā. Ar kociņiem. Tie jā. Bija ar baļķiem, šitie ir ar zariņiem. Nu jā, bet viņi vismaz ir ase. Un tie vienkārši baļķinā. Oh my god, kāds sprādzīts. Ar šitos baļķus nevar pacelt? Var. Baļķi hujova paspēlēt, jebāl man kājas raustās pie cēcpēc, nevar paspēlēt. Des var būt par daudz, ka nolamājos te. Autor tiesības parādās. Tas ir pie dirsas, var lamāties cik uziet. Vajag kaut kādu dzīvnieku nogalināt, es nevaru, man ļoti gribas ēst. Man nav ko ēst, skatījuši visus batonus apēdusi. Es nevaru paskriet. Nav, jums tur, bļē, dzīvnieku pilns, man jūs dzīvojat mežā un nevar pāst. Mums to ko nav pie mājas. Pietaisat kārtīgi. Lāma tas kroļiku pietais. Zin, cik būs kroļi? Viens kroļiks. Nihuja lāma tu nav. Cik tur ir? Des. Es būtu uzdukusi ar virvi, lai varu uzkāpt uz šitām platformām, ja varētu. Es nevaru aizlikt. Jau varu uzlikt uz šitās platformas, jā. Normāli tad. Nevajag kāpnes taisīt. Sešdesmit kociņus, tas ir drausmīgi. Ak, Dievs, mums vajag 364 kociņus. Tad izies pagar kaut kādā hujenā tu spēli izies. Viņa ir online spēlē. Septītajā dec. Jā, viņa ir online spēlē. Dubulto sienu? Ar dubultajiem durvīm? Jā. Un pa vidu zin, vēl ir šitie? Ahujenā 7. Decembrī spēle izies, Sandi. Online varēs spēlē kaut kādā vizuālā.
Tūlīt es uzlikšu. Jā, tieku pat paskatīties vidzīgs kāds. Ja ir kaut kāds. Reku ir spēlējuši. Jā, tas ir trailers. Kie trailē. Bet viņam grafons ir joptājumā, nu, 2023. Gadam atbilst tas grafiks. Es spēlēju. Skaties, aizsūtīšu to spēli. Kā tu, Sandi, noskaties to te Hellboys? Nē. Nē? Kas tur ir? Nā. Hellboys? Jā. Nu, Elles puika. Tak es tev reku aizsūtīju 19. Gada. Vai stūvani. Hellboys bučojās ar raga. Ar babu Igu. Igā. Kāču. Baba Jīgā. Kas? Ko? Kas tur ir? Kur? Kādu Baba Boy bučojās? Ko? Hellboys filmā, bļa. Ar Baba Boy? Kas ir Baba Boy? Ar Babu Jīgu, Jīgā vai kā viņš tur teica? Vai grījumu vajag? Es zinu. Jums tur vajag veikalu uztaisīt, ko jūs? Esam vienīgi jau šīs servera. Mūs lidmašīnā rījamais. Es saku, glupa izdomāta spēle, piemēram. Es būtu razrabočiks, es uztaisītu tādu, piemēram, kaut kur tur, bļet, palūs. Ja būtu razrabočiks, tad būtu pizdanāk. Neviens nespēlētu. Nē, vat spēlētu gan, es uztaisītu tā, ka, bļet, būtu, vot, trader. Nu labi, tur bet klausies, klausies. Vajag, tu klausies. Tur kāpēc tur kāpēc nauda mētājas, kur to naudu? Dedzinu, tu klausies, tu klausies. Nu? Tu, ja būtu, tad tu vispār būtu izdomājis, vat šitik tālu šo spēli tieši, šitā, ka viņi ir tieši šādi. Nē, es tos krampļus neliktu, es tur liktu, bļet, indiāņus ar šķēpiem un ar lokiem, kas šaut. Nu, bet tieši vat šitādu arī spēles ideju tu iedomātos? Jo tagad jau to jā. Cipa būtu, ja es būtu razrabočiks vai katr kā izrunā, tu cipa salabotu šo spēli, bet nevis cipa, tu jau arī viņu izdomātu, tev būtu viņa jāizdomā, viņa tikai jāuzlabo. Nu es no viņa pateiktu, tāpat tu neteisi, pīsies nahuj, doču es sateisišu. Jau, man bija lidmašīnā, es to reizi atpārās. Nē, Vika, paņem, zin ko, paņem šito ten loku un nāc šur. Kur? Pīles nokausam. Pīles? Jā. Es vienreiz nošāvu pīli, viņa vienkārši noslīka, un kas es pēc tam neatrādu. Tā jau ir kraija. Jā, bet viņa man arī noslīka. Nu, es teicu. Es lidmašīnā es gāju pāri. Padzēros. Kad jēga no pīlēm, bet viņas nevar paņemt. Nu, viņas tik dekoratīvā spīda. Ujē, karatīvā spīda. Nu, jā. Kas tu par plīvi? Kas tu, bļet? Oh my god, tik daudz akmeņu jāvāc. Baigi, es biju pielasījusi cipa pilnu tačku ar akmeņiem. Pēc izskata tur būtu daudz vairāk vēl jālien akmeņiem. Bija puse tikai piekrauta tačka, kas ar viņu skaitījās jau pilnu. Vodka, tas tev
kropļas zivs. Edzēs būtu razrabočiks, es uztaisīju tu makšķeri, jop, vai jomai. Nevisai kaut kādus sūda škēpeli tur baksta. Udačku, blē, vai tā nevar uztaisīt? Udačku kaut kādu, blē, koka gabalu un virvīti. No metāla saliec ātīt. Nu, nevēl vajag jāķīt. Blē, es nevaru zīt. Slieku aizē, blē, ar lāpstu aizē, cipa slieku izroc no zemes. Salies piķerē. Īstenībā daudz spēles ir, kurš gudrs ir, kas vecās. Ja pārtaisītu, blē, tur vēl par tādu summu var pārdot, ja bats jau rāk. Tu vari likt kociņus iekšā? Jā, laimi. Jā, paskatās, kas tā ir. Šits baigi vecs viens baigi lamājā sev. Ahujennais. Zigi mans krēsniņš. Viņš par deputātiem tād ir. Viņš patica, visi deputāti pidarasi. YouTube. Jau. Un viņš teica, viņam ir sekotāji šitajā Facebookā 900 000 sekotāji. Ej, atkal atnāca pie mūsu žoga Sandīra. Labi, nav daudz, ir 3, bet nu, man liekas, ka daudz es nevarētu nocīt. Zin, kā viņš iesāk strīmu, viņš saka tā. Sandī! Visi tiem, kam vājas sirds vai kaut kas ir, nevar izturēt, tie visi papis malā, jā. Papis, pislahuj, koferi. Viņa aizskrēja prom. Tad viņš sāk lamāt. Viņa skrien prom, nenāc. Un viens ar viņiem kaujas, nu tu normāls esi? Skaties, Sandēju nopērkam atlasu. Spēle. Veca laba spēle atlasu. Tur tev ir jāuzbūvē kuģis. Oi! Jā. Un tad, tad ar kuģi ir jābrauc pēc pižģīt pirātus. Pižģīt. Nu jā. Un tur var arī katrus, tā kā ārks līdzīgi. Tur uz salas var arī tur govis, bļēt, ko tur kuģi sakra un fucking govis. Un brauc pīģīt pirātus, bļēt. Bet tur kādu var uzbūvēt, tad Titaniku kuģi. Kas strīmo veči. Atkal atskrēja. Viņam nav kaut kāda skitka. Spēle ir iespējama vispār. Atlas, kur tev dirsā skitka? Nu, ko tik dā? Gan jau bija skitka. Labi močiet, ko jūs. Es palāšu. Es domāju, bļēt, tie bālēt, man tā grūti spēlē. Ko es bļēt jums tikrāt varu palīdzēt? Man iepisīs vienreiz gar zemi. Ok, nu. Ai, jālādāt, kur viņš ir. Es viņu ielādāt.
Bet tikai viņam nebūs šitā cirvja, kas ir mums, ja mēs pa alās. Jā. Da man pietiks ar parasto koku. Tikko tu nebija pārliecināts par sevi, teici, ka tu nekā tur nebūs. A paskat, kā tas katls savu Sandi pielīja. Kur viņa tik maziņa divi? Tagad jau maziņa iepriekš. Ai, man pusstundu lādēsies. Nu, pat man pusstundu lādē. Sūdīgs nec, vajadzētu pārsprūst, tad lādā pusstundu 5 minūtes. Kroču, viņam apnika to taču. Lai bal man jau šitie idioti galvas. Atkal viņi atskrēja. Tak, turbūt šita ir... Bļet, vai ta šaujamā nav šita forestā? Ir, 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 jā. Man ir viena daļa no šaujamā. Jā, man ir... A kā viņu var ust? Nevar ustēst? Man ir trešā daļa no astoņā. A kas tas par šaujamu? Tas ir kaut kāda mačete vai tā? Ne, nē, tā ir kaut kāda veca pistola. Tur rakstīts veca pistola. Veca pistola. Nu, pirātu, tā kā pirātu, tad, bļet, kaut kāda, bļet. Vēl pasaki šitā, bļet, nu, tā kā... Ieber pulvēri, jā, ar mietiņu. Daž tam pātā padžina. Padžina. Uz stundu, bļet, šitā. Kamēr stuņu pielādē, tev jau atdauz. Da nē, es ar šitā dātrumu tevi neielādēs. 22 minūtes. Jā, labi. Pārspūst internetu. Deņpats minūtes lādēs. Kilo. Un tie akmeņi uzspaunojas vēlreiz, ja es te visus biju salasījusi un tur atkal viņa pilns. Zilais garais. Zilais. Ar uguns rokām. Au, au! Ej, man, man vairs nav bruņu vispārībā, vispārībā. Necik. Tad tur nāks vēl ne tad izzīvīgā. Palīgās! Es nevaru. Palīgās! Tad varu pat pakustēt. Palīgā! Sundi. Nu ko jā? Nu tikai mājās sebi. Hei, tais vakariņas. Sandi. Ah, un ir dafi gazāļi. Ja nu nākuj, es pārspraudīšu internetu tev. Man hujovas internetu. Sandi, mums jau tā vajag akmeņus, ja šitam te. Žogam visam apkārt. Tu vēl mums uzlikis šo te to ugunskuru, ne ugunskuru, bet to te uzlicis būvēt. Ugunskuru. Ne ugunskuru, bet kā viņu sauc, es nezinu, kā es esmu. Kamīnu. Kamīnu, jā, kamīnu. Sandi, mums te pie mājas viņš vazājas, es neko nevaru izdarīt. Man neiek akmeņas, un neiek sataisīt bruņus atkal, man nav. Nu, pagiešu sledībās. Visus akmeņus atkal tas ir pievācis.
Kas te notiek? Jā, kur Sandis? Pat? Nu, te vazājas pie žoga šitie tie, un es neko nevaru izdarīt. Un vēl ir jāiet gulēt. Un tā tālāk. Es tam internetam pat nepiedu. Ā, nu es taču varu te uzkāpt augšā un es varu viņu ar žo, ar loku, čik, čik, pik, pik. Kur viņš ir? Es neko neredzu ar tumšu. Jā, stūbenes šiltuvas palīdzēs ierundzīt, jo viņam Sandis viņu nosika. Kas tur deg? Jau. Jau kaut kāds štrumens. Vai viņus uzlikt uz uguns, kuram neik bruņas. Nu, vispār visas bruņas. A, kur palika uguns, kurš lielais? Nu, va tagad pa 6 minūtēm ielādās. Nav vēl augsts, kur? Nu, es taču neesmu ākams. Prikiņi pa 5 minūtēm ielādās. Tu viņu noņēmi? Nē. A, kur viņš pazada? Kas pazūd? Sandi šitos visus sadauzīs viņi. Visus viņu šitos sadauzīs. Ar kur šķaidīs visu ārā, bļet, ar kaut kā. Kaut kādā sūda koka fakat siena, ko viņa var ir noturēt. Kur tu kačas tos siena, es vēl sapu. Sandējiem gulēt? Nē. Pagaidi. Sandi, mums ir jātaisa gan apkārt. Visur mums ir jāstaisa apkārt, ar kociņiem visi šitie sūdi, viss, akmeņus, visu, vai kas tas tāds dārs? Jā. Saik visu, jā, mums vajag kociņus uz šitam te aizsargam apkārt māja, mums vajag akmeņus. Labi, arī, labi, labi. A tu liec te visu šitos? Gan trāpu vajag. Kamīnu? Ev, Sandi, gan trāpu vajag ieteis. Jā. Tā durvis atvertā, buf, ieblis. Tā saglabājās. Ņem tačkas vēl uz turieni. Uz mežu. Kuriem? Viss kociņus stāv. A ko tur? Koku vajag daudz. Baļķus? Jā. Reškam. Mums vajag, mums vajag kociņus. Pakiet. Kociņus arī vajag gēl. Akmeņus vajag. Trīs minūtes paskaties, cik ātri ielādēs. Normāls ātrums, ne? Ko? Jā. Redzi, kāds tā ātrums? Man stāv zvainieks, zvainieka dēl. Ko tu tur dzubļurkšķēji, kāds zvainieka dēls? Man stāvs bija jātnieks, jātnieka dēls. Man stāvs jāiet zirgus, bet meitas jāiet. Nē, man stāvs jāiet zirgus, bet zirgs esmu es. Nē. Ei, melnā pantēra, paigulkanā, šī nakts ar tevi no pirmā pēdējā. Tā kā tā nu, bet tā ir Sanda izdomāta dziesma. Tā, lācinu, trāpu. Nē, man tev šāva mērķī, bet mērķis esmu es. Nu, bet tā ir Sanda izdomāta dziesma zvejnieka dēls, viņam tu būs, laikam, ferma sava zivju, vai kas, nu, tāpēc viņš zvejnieka dēls. Kur viņam ferma? Jā, un te ir zivju ferma. Nepabeigta, nedabīt. Kur tad tu, bļa, ūdeni ir? Mums tu ir, zini, cik daudz ūdens pie mājām? Mums ir upīte, tad mums ir ezeriņš. Jūs jau sameklējāt krūtu vietu? Nē, pie lidmašīnas tepat. Te labs spalns īstenībā diezgan. Mums tā ali ir. Lidmašīna, kā kuru reizi nokrīt?
Kā kurā vietā? Pagaidz, es aiziešu izlēstu. Es esmu rīktīgs mednieks, nākot. Jūs redzat? Nu, moštru esi nevis zvejnieka dēls, bet mednieka dēls. Eju, a kāpēc es esmu tik stulba? Ko te esi? Stulba. Es nepaēdu, nepadzēru, kad izgāju no mājas uzreiz. Maucu tik. Taisīt kokus. Sandī, man nesanāk viens gabals no armāra. Man nekā nav. Taisi durvis un vasiesi uz gult. Ko? Ko, ko? Es gulēti ribu. Nu tak tīnies guli. Fucking sūda suns, tu gani nesi viņu ielai. Es tie pilnēju. Es nekadāls. Es tūlīt atnākšu. Ielai fucking suns. Tas suns arī bēgēja trīs garlaicības nav kā darīt. Tad, kad es biju, piemēram, mēs braucām rakti, jā. Tad suns, blē, atbraucā mājās, blē, suns, blē, tā kā plauša beigts gulēja. Vairs viņam nevajadzēja nārā, niekšā. Tagad viņš neko nedarā aiz garlaicības. Viņam vajag ārā, viņam vajag. Desmit reiži ārā, blē, iekšā, ārā, iekšā. Nav kā darīt. Es tā nebraucu neko. Davai man priglašenie uztais. Čo, tu ir vēgāji? Kas? Tu ir vēgāji? Jā, es gaidu, ka man uzveicinās. Nahu man iet. Atsūtas man invaitu. Mums pārētē mums konektēties. Tā kā atsūtīs Vika invaitu viņai jau? Vigārši jums jāiet ārā, man liekas. Nav, Vika var atsūtīt invaitu. Un es konektojos. Baigi rāda, ka Vika guļ forestā. Pirmo reizi redzu. Steamā. Uztaisīju. A tevi vispār nerāda, ko tu spēlē. Ko? Rāda. Man nekuja nerāda. Man rāda viens druzīgi roka priemēs. Ka es spēlē. Ui, kas te par gājieni? Tik bija ko rāda, ka spēlē. A kāpēc tevi nerāda, es nesaprotu? Un tavu vārdu nerāda. Tu jau esi nomaskējies. Eleganto tur spēlē. Ko nespēlē? Evo, Sandi. Tu plie pirātku spēlē. Nē. Nu jā, man nerāda, vat es tev varu, blēt, skrīnu aizsūtīt, tu paskaties. Skrīnā, blēt, reku Viku rāda, blēt, ka viņa spēlē, tu tevi vispār, tu esi bēd 8 stundas pantoris. Atpakaļ. 8 stundas atpakaļ bijis tikai, blēt, šitajā te. Hujovenā. Hujovenā? Vika, blēt. 8 stundas atpakaļ. Hujovenā? Tavi, kur kādā mēs būtu? Kāda diršana rāda. Tu, blēt. Blēt, pie datora neesmu bijis, neko. Jā, nē, es biju pie ten filmu, kad skatījos, un kad tas bija, blēt. Skaties šito skrītu rekuru obli. Man rāda, ka Vika spēlē, Sandis ir bijis tikai, blēt, spēlējis 8 stundas atpakaļ, un viņš vispār fucking nespēlē nekādu forestu. Man gan, kad viņš iegāja forestā rāda, kad viņš spēlē forestu. Jā. Davai, Vika, invite. Mums ir jāiet ar Sandērā no spēles.
A par ko tu mani vari invaitu? Es nevaru. Tagad atsūti invaitu. Es uzspiežu uz playera lista, man ir tikai aizvērts un, un tu band player list. Jā, ja tā ir. Tā, ja es ieju spēlē, tāpat tu nevari. Jā, ejam iesievoties. Ejam iesievoties. Iesievoties. Neiet, ejiet, iesievojieties. Es mums jau ir 15. Diena. Neko jau nav izdarīt. Kartupeļi nav. Nu, iesēvojies. Okay. Kur uguns, kurš palika? Tu arī iepriekšējo izjauci, vai ne, Krisa? Nu, nē, es nevarēju viņu aizšķilt. Pats ar cirvi jā, nojauc. Jā. Kas? Viņš nevarēja aizšķilt un ar cirvi nojauc uguns. Labiem, Kāds gulē? Iesēvojies? Paga, nē. Nu, labi, es iesēvojos, tad tas nav starpības, kas notiek. Re, kur gaļa vēl ir, lai tu šāvējas zivis. Nu, davai, Sandi. Tu, tu būtu klēdus, pēc tam prats. Pilnīgi nekāda starpības. Nē, man tagad ļoti stāv vēders. Oi, kibliet. Cipa spēlē vai īstajā dzīvē? Es spēlē. To nav viena kalva. Viena kalva. Nu, jūs mani invaitos? Tā, Sandi, es gribu pāēs no sākuma. Es saliku kalvu. Padzeršos vēl. Jā, mācam, gulēt. Ciro var iet ārā. Es sebam vairs. Nu, kas es ieies, varēs skaldīt malku. Tik varēs iešu. Zvēdē, ka fermu pabeigt. Man nāk, viena patīk skaldīt. Tev ir izdevīgāk, Sandi. Skaldīt, nekā viņam. Es... Nu, kreču, viņš ies vien salā atradīs cirvi. Jo, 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 jo. Mani, bļiet, tur lai apakštīdī. Čau visiem, labi. Kas strīmā. Labi, labi, nē, mēs Jā. Tagad iesam. Mēs, kreču, iesam tagad, zin, kur? Uz šito alu mūsu, jūtur ar dinamītiem vajag spridzināt. Un, kreču, mums ir dinamīti. Nu, jūs man invaitos. Tā, ka man lobi žol taisā. Kāpēc tik ilgi? Tintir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 int
vispār nekur viņu neuzrāda. Viņš, blē, čīters, nahu. Ne viņa vārdu, ne viņam uzvārdu rāda. Viņam spēlē nerāda vārdu. Tāpēc viņu nevar atrisināt. Man arī spēlē nerāda. Izglībā prost ārā vienkārši. No spēles prasīs? Jā, nē, vienkārši. Jā. Bet zini, kas ir notiks? Es uzliku īstenībā speciāli ķīniešu burtus, tāpēc, ka bļēt. Man kaut kādi pibēs, jā. No, tāpēc jau ir nerāda tavu vārdu. Uzlēc nahuj latu. Sorry. Reči, mani nobanoja 4 serveros rastā. Tikai tāpēc, ka man reportus metā. Tagad uz manu šito vārdu viņi vispār nevar uzbrast man reportu. Tikai caur IP. Bet to reti, kurš māk darīt. Man uzdevīja bālēs 5 serveros un nobanās. Ko nozīmē šitais? Kas? Nu, kas tur atkal ir? Ko tas nozīmē? Strādā? Tas invites vai nestrādā, jau. Man rāda, ka kaut kas tam Forestam nav ar Steam klaudu. Tu atver Steam un var izai ārā no Steam ieiet par jaunu. Jā, vienkārši aizver Steam un eka, kur tā mazā bultiņa labajā stūrī viņu aizver ciet. Steam ir zdaļš šaplītis. Viņš tevi ir uzkārājies. Nekas nenotiek, es nevaru iziet. Kā iziet? Izeju no viņa ārā, es viņu aizveru un man atveras pilnīgi tas pats, kas iepriekšņojas pa jaunu. Reši skaties demku. Reči ņem kuvaldu, ietēs pa datu. Tu redzi demku, jā? Jā. Sporas, jā.
Skaties, lādi. Kroiši. Tev paskaties. Tu ņem, ekru nospied. Ekru nospied. Un nakli. Discordu? Jā. Fakien, mēs jau pisamies. Oj, bļēd, es daru stību, nakli. Trīmosi? Jop, tvoja man, san. Vai arī nospied šitā? Un tad tu vari eku pa forestu atvērt visās gadījumās. Exit Steam. Shutting down Steam. Labi, bet šatoja viņu down. Nu. Un tagad never vaļā. Hundi. Steamu never vaļā. Logging in. Library. Un viss ir kārtība, up to date, viss ir, kas viņam tad bija tur stūbenī. Tā kā jūs invaitos ir? Nē, tā patrāda, unable to sync, sync. Tā, jēs, pīstā. Nu, kas pīstā, tur ir, fucking, blē? Un cipa man rāda, ka es, jāgaidu, ka es varu cipa play anyway, bet tad rāda, ka var visa iepriekšējā spēle progress, kas man var bija, var pazust. Ja tiekšā tāpat, lai viss pazūt, pofik. Ai. A kā tā, bļa? Var teku, ko man rāda. Nu, kas tu ko jūs nesagrādājāt? Sagrādājāt? Tāpēc, ka gājām ārā. Gājā ārā. Nu. Un greču viņš teiz gājās pilnībā un pilnībā nesaglabājās. Tāpēc tā rādu. Un viss sapisās tagad viss no gala. Nē, ne viss no gala, bet no. Ir sētas nebūs riņķī. Nu, kaut kādā vecās saglabošu. Šito es man sētu ne. Iet tā patiekšā? Es domāju, jā, vai nekrā poha. Es to sētu netaisīšu, no. Play. Tur daudz baļķi, vai? Play. Play tad anyway, ak Dievs. Zinājāt, ka The Forest tur spēlē tajā VR? Kur? Cip ar tām brillēm. Jā. Vai VRP roka? Ko? VRP? VR. Jā, ar tām rokām. Nē, VRP. Tas nav VRP. VRP, bļēk. VR, tās brilles, kur... Nu, man ir vērpa. Oh my God. Sandi, man tevi točinā, man arī tevi nerāda iekšā štajā te, ko es iekšā. Nu, es tak saku, viņš tak šito jos jognoties. Edzi Vika atsūtīja man. As... Sandi nemaz. Kur man tevi nerāda, ka tu esi iekšā, Sandi? Nu, tagad. Tagad rāda. Vai kāds tu kasi neapstiprināji? Ko neapstiprināji? Kas šitā ir? Atsūti vēl. Es tev 5 reizes atsūtīju. Kur tu to 5? Tu neesi man reizi. Sandis iegāja. Sandim es tāpat tieši sūtu kā tev. A kās? Paga, paga, blē. Daudz nevajag. Igrēc. Kas šita man tagad neie? Nā! Paga, paga, es ieiešu Steamā. Avo, VIP. Kā? A kā es iepriekš? No, kas tagad tu ir? Friends. Sandis nav pievienojies, kas te? Tevis nav. Paga. Man ir novaja atmena, bļa, kaut ko pradoža. Vika kaut ko. Sandis tur kaut ko čakarē. Nu, pradoža atspied. Eu. Es nevaru nospies pradoža atspied. Nickname. Jo man nahuj nav tā pradoža atspied. Vi? No Sandza. Prīle. Pīlība savu. Nu, kasi, kas tev tur ir? Es fucking nevaru novī, ja, spies. Kāds novī? Nu, spiedu novī. Tu vispār nekas nav jāspies. Šarni, tu vienkārši sēdi cipā atvērtā spēlē, ja vienkārši tev atnāk. Oi, bļā. Jā, atver spēli un tev atnāk. Vienkārši kas tu spēli un nespied neko spēlēt. Nāc, tu vēl tos kūs. Ja tu iegāji. Esi? Es iegāju. Man tevi rāda, ka tu esi iegājis. Ir.
Tev rāda lobiju? Jā. Kas ir? Rāda mūsu vārdus? Man tikai tevi rāda, Sandi nerāda. Nu, un es nevaru nospiest, pradolžats, es varu nospiest no jauna, jā. Ja? Hei, tak, blē, davai sāc, Vika. Tev nekas nav jāspiešu. Nu, Vika jau tur bremz. Oj, zmiec! Es jau zmiežu lādējos, nu, jomajo! Nu? Ko tu žmiež? Es teicu žmiedzu. Teicu žmiežu. Nē, teicu es tā. A kur jūs esat abitī? Es vēl gaidu, man nekas nenotiek. Kas? A kur jūs esat jau nu, stādā? Man... Es, es tevi sandus. Nekur neesmu. Nu, kā kur jūs saglabājies? Esat? Mēs? Tu esi bija lidmašīnā? Es vispār nekur vēl neesmu. Man neiet. Saproti? Kas tev es varu nospiest. Es varu nospiest novajā un atmenā. Pradalžats es nevaru. Kāds pradalžats? Tu mani tikai uzēji. Man tevi rāda pie plējeriem, ka tu esi iekšā. A tu paskaties, reku, kur esi. Paskat tab, Vika. Vika, nospēt tab. Man tab ir inventorijas. Man ir citur plējer list. Reku, vo skatlēt, bļēt, pits skrīns, kurš te rāda. Vo. No. Tak viņi streamu Steamā, tā tev. Paskatieties, YouTube. Ko tu esi izgājis no spēles? Kasits kaut ko gaida, bļēj. Nu, ko es varu darīt? Ko man jādara? Iekš spēlē, alo. A kā es varu ieiet? Man spies nova? Novajā versija? Jā. Es nesaprotu, kas šitien ir. Kas tur ir, paskatīt? Nu, spied kaut vai novi, es nezinu, ko tas nozīmē, bet nu, spied. Nu, pohuj, spied, es tur nahodzim zālu, blē. Un meklē kaut kādu zāli. Ko, blē, govu zāli? Kādu zāli, blē? Pizdzēts. Nu, un rekur, tagad tikai prisaģinītas, a mani jau automātiski neiemet. Gaidi no rīta da vakaram. Hodzim zālē, es eju zālē, un es tāpat nevaru. Jau dalsa zaici zālē, Steam, blē. Kas ir fucking Steam, blē? Kas tam Steam? Man kas ar kaut kas tur ir? Kropļa Steam, blē, no kuģi pat pret sienu. Kas tam Steam, blē, jobanais Steve'ais Steams? Kas viņam ir iziet laukā? Ko šita par... Fucking sūdien, nu. Pisās, blēc. Nedēļa nevar jau tā, nav es spēlējis, ja vēl to spēlē nevar jau. Jo vānais stīvs. Sto stīvu pret sienu. Jā, nē, šitā jāsnās. Kas šitien ir? Jā, jās, blēc, tu nākuj maksā, blēc, par visu šito, blēc. Par sūda spēli, un to nevar ieiet sūda spēli. Kā, kā nē? Ko es tu uzģēru prēbēm? Kas man tagad ir jātais? Evo. Kas jātais? Sūtat, sūtat man to te invite. Sandējam atkal ārā. Vajag jēga saglabāties vai no? Nevari tajā in, kur ir taps, jopā? Nevaru uz tur invite. Nē. Es paidies saglabāties, Vika. Tā ka nav jēga saglabāties, es neko neizdarīju. Ko es tur izdarīju? Jā, bet tik labas lietas. Nu, salūtos ir vēlreiz. Ai, bļāķ, es zēju balses, man jau sāk nervus neturēt. Nevar ieiet, bļāķ, iekšā spēlē, kas tur nākoj. Pizdusīt, pīpē nākoj. Nu, nevar izturēt, un kaitina, bļāķ, pizdā. Nervus man tik ilgi neturēt. Čets viss iet, bļāķ. Kuj nekas neie. Man tas pats viss ir. Pagai es iziešu, vispār vajag iziet laukā. Nahuj no šitās spēles. Sandi, tu aizgāji jau? Un uztaisi tagad man invaitu, Vika. Bez spēles tu vari atsūtīt? Tak vari atsūtīt. Atsūtīt? Nu, es tev... Jā. Tu kas uzspēži grēts. Zapuskāji. Kāpēc tu, bļa, fucking iepriekš vājumi, tagad fucking ne?
Nu, mums tāpēc, ka mums ir kaut kādi saglabāti, saglabājušies, mēs tur esam un tā. Un tā jā. Nu. Nu, nevaru sjabaļēt, es varu redzi, lai pievienotos. Nu, bet man tevi viss rāda pie plejeriem tagad, kad tu esi piegājis, man rāda tevi lobijā. Tagad var iet. Ждём, когда Nulsen... Ā, tagad taisnāju. Ir, tu rāda lobiju. Jā. Ieiešu tavā strīmās. Cipa, diva tāblē cipama. Rāda tevi, ja cipa. Ā, es beidzot aizgāju. Tās Andis tagad ir prom. Ar sačukarētiem nerviem. Kas šita bija vispār? Stunda. Jāiet spēl. Es saku, novecojas spēl. Tā spēlēja lapas pa birsu birstā. Mēs lapas spēl. Nu, Sandi. Nu. Viss ņem aizgāja. Kur, kur tik ilgi čakarējās? Kas šeit ir? Man tagad nekas neiet. Es tāpat nevēju. Vai tā aizgāja, bļi? Nekas jau te neaizgāja. Man jau nestāvētas stūdas spēl. Vo? Vai tā aizgāja? Vo, bļe, tā beidzot kaut kas aizgāja. Kas tu kaut kas serverim, bļe? Tev, bļe, nāku. Man nekā, man viss čihinieka. Zībo, nāku, bļe, es parvēl tu uzkārtu. Tu jau tur bremzē visu. O, bļe! Jā, tev tu kompis nevelk un šķiet. Tika man tagad aizsvīlās, nāku, bļē, ka es uzkastoju tik daudz, nāku, man es neesprotu, ko es uzkastoju. Jobanais, bļē, fucking nulādā pēc šitais, bļē. Ko es vēl, ko es ar lidmašīnu vēl lidoju? Man tā spiet spējas krīti, bļē. Jau nospūs. Vo, kas es lidmašīnā sēž man rāda? Nu, kas nu, Parovičs? Nu, atkal šitai pēlē. Kas tev te notiek? Agai, vai, rokas nāsīnās. Nastrojki. A kā var? Ko? Da pizdu tu spēlēs. Kur tu pazudi? Kas te notika? Es nevaru. Āksts tu esi. Es mani izmeta lauk. Kāpēc? Vai es pats nostūdītos? Jo ganās nastrojkas. Pagad tu man atsūti invite, tu man... Tu sādējam saglabāties. Kas man notika, man izlidoja vispār spēli lauk. Tu uzspiedi cipā, ka tu biji options. Tu izspiedi back. Un tad exit? Mēs kā spūkļi. Sandējiem saglabāties. Manas tak ir tā pēle, bļēt. Zin, cik ātras, tik nevaru paspēt. Pieradīsies, es jau pieradus, ar nevarēju. Nē, man jāgriešu sensitīvīs uz nulu. Sensitīvīs. Čūs tu iciņu, nes šitā miška ir? Sandi. Pārgi man vīlus, kas atceros, bet kas bija jākārtot. A kurš tu ir sensitīvīs? Kas te kur kodē? A kā es, ne, es nesaprotu? Nahuj tad jūs, kas, kāpēc citās spēlēs tu vari, bļēt? Citi, kā spēlē, bļēt, es varu pievienoties pie jums, prosti ieiet iekšu. Un viss. Nu tak tu vari tā izdarīt. Nu, ieiet, kad nahuj tu jums iet servera, tā? Kur hosta servera uzraksti vienkārši mīvīgie un viss. Man ir privāts. Ir privātais, tev parolē ir? Saglabāja. Un tad tev parolē ir, kāda ir parolē? Nav. Tā kā? Kāds tevi nosaukums bija? Es saglabājies. Jā. Jā, es esmu. Laikam saglāk, huj, paimjož. Davai aicini, pizdu maķeram, mēs palasim uz sākumu sensi.
Es nevaru. Kā škels ar cirvi, liekas, ir saizies. Trīs galvas uzreiz no... Katru, bļēt, tur ko es tur paspēlēšu? Neko nevarēs izdarīt. Pus stundu, bļēt, tur no zemes ītēmu meklēšu. Lekķi nevarēs pus stundu ķerst. Tik ilgi. Ko? Tā papuko darīt tik ilgi. Plīstībā varētu uz neko ielādēt. Nu. Vai veco rastu, vai veco, cik pa pašu veco. Jā, mums vajag, es zinu, ko uztaisīt. Nē. Zin, ko mums vajag uztaisīt? Veco rastu, lai tu ielādē? Ā, nevajag. Es varu, bļēt, tev aizsūtīt ielādē. Ai. Tur, kur ir ar veco spreju rastu. Kuru veco? To iepriekšā jau, kas nu, kur ir? Vecais sprejs, bet viss vēl jāizučīvi. Ā, nu tad jau normāli. Sprejs vēl vecais. Tā, nu tā ir pizdāblē, kas kas atkal, bļēc, ir sensitivitīs, bļēc, uz 550. Nu, protams, ko tu izgirds. Izgirdiem cirvi, bļēc, riemi. Tad, bļēc, kas ir, tā kas viss ir nopiesim. Katram jābūt tik savu. Es vienkārši nevaru, kas tev tur ir. Viss ir apzaps, man nekā neatstāv. Viss ir norīts un pārīts. Jūs jau, bļē, a man jāspraks uz tukšu kuņu. Kur te salāti bija? Tā kā aizēj mājās uzcep gaļu, tā nav problēma. Nu, bet es te gribu na haļau tās. Kur jūs pakien māja? Nevar redzēt, iezīmēt. O, nomazgā rokas. Bet mazgā rokas. Izpaldies. O, kas tas izmūrē. Tok jums tu ir tam prezidenta hata, bļek, jums. Sienu vai trekvēst? Davai, tu atmaņa, stājies rinķī to žogu. Nu, iedo tačku, ne? Kur tačka? Tačkas ir atzīmētas ar violētiem karodiņiem. Viena. Tāpēc, kas te jūs tas tas izbojo? Ieja, bļēt, ar akmentiņiem brudņiki sāku vienas. Bet, un tici vai nē, es tos akmentiņus neliku. Tā, ko jūs, bļēt, sandesti? Smuki spēlē? Sandas, kā bābiet. Kā nekā zvejnieka dēls. Kā bābiet sācis spēlē. Kas te bija? Dirzi ne bābiet. Braucam ar čerru. Kam tā čerra ir, es nesu. Tā, kraujam. Sīdi pakam. Sēdus. Kā, bļēt, jākrau, bļēt, tajā čerra? Ar C. Ar E izņem, ar C iekrau. Gūt pa vienam baļķim ņem. Man ir, blēt, tik šitie. Tas ir vietas. Tik lieli, blēt, ja zinu. Visi šitie, blēt, interfejsi ir tik lieli, blēt, ka, blēt, pensionāram, blēt, vajadzētu palielināt ar brilu. Man jau vajag palielināt. A kur vēl onkuļam? Kas te tos kokus šitā jop? Birsnie? Nav nejausmas. Tā kā viņš bija var rubīt, ne? Es tik zināju, viņš čītu ierbija, ne? Ielādāja, ne? Kas tika? Mēs abi divi ar sandi gāžam kokus. Nu, par ko es domāju, ka... A mums ir vēl labajā cirvī vēl. Nē, tāpēc jau jūs... Nogāzi to te! Tev, reku, kropas mājās. Ak, Dievs! Tev dzirdi? Nākat uz mājām, reku, bļe, par durups viens. Davai, kauj nos! Ula! Kauj tik nos! Tev uz tačku noslīkināju, dī. Viņu var izņemt. Tev, es nu nākuļ lielai, tev. Skrien man virsū, es tišu nākuļ. Bet man vispār nekā nav.
Ej, viņi mani sit, tas zilais vēl kaut kāds, Grenblads. Bre, viņš seko man pizdojas ej mājās. Jā, un tad ir visi sijām sadozi. Sandrāti ir nos. Vai, tu novastīji. Pizdo to zilo geju, bļe, ko es zinu, cik viņš sit. Viņš man seko, ko jebaļt nāk. Ej, nosit! Kāds jums ir 5 metru attālums, tu pēc kā... Nezinu, trakais, viņš to mierīgi iet pakaļ. Kieši tev, tev cirvis labais, bļē. Mēs varu tā. Viņš stipis. Au! Nu, vat, redzi. Ej, man cirvis saplīsa. Ā, nē. Nu, labi, labi. Kā man to darīja. Pas, viņš nosprāgu. Ej, viņš noslīga. Ej, viņu zivu. Zivu sapēdu. Paldies, Dievu. Bet pirājies. Tur ir pirājies. Ej, viņš... Ej, viņš met ar kaut kādu degli! Ej, bļu, kas tu šitiem molotoviem met, nākļu? Sandi! Aizve viņam iemet atvest! Mums ar molotoviem met! Kā es varu atvest malku mājās, pas? Mums vajag viņa nogavina. Bļu, met ar molotu. Ej, viņš iesprūda, vajag sist. Uj, to viņš iesprūda. Siti nostiņa viņa. Šmīkstās. Māju aizkudzinās. Šiem, bļe, iesvēlsi. Man iesvēlsi. Nē. Viņš aizdzina tenisa bumbiņas? Nauša. Es viņam tā bumbiņa. Es vēl. Tu vari šito paņemt, viņš diezgan spēcīgs. Kas ir paņem šito, viņš diezgan spēcīgi sit. Šitais sūts. Viņš sit diezgan stipri. Tiešām saku. Zinu. Tā, ko tu kā tos baļ? Varēja? Taisam, brot. Tā tu, bļēt, un tik jauc un jauc pār. Tie paļi tev roči, tie pār. Kas tos baļķis metāli? Pārcerīsim viņus metāli. A kas šitam ir vajadzīgs? Stīckili tie sūda jau. Zvinki, šodien kas ir? Nu. Arma Veslings, nākot Denis Ciplīn, kaut kur lērētu. Kas? Tiešraida, nākuj, notiks, ka viņš Denis Ciplinkovs pret lērātu pas Krievs, nākuj, lielajām rūkām. Tā, lauzīsies? Jā. Tā gribu redzēt. Tak viņš vēl jau projām nav nolausis, vai ir jau nav? Nu, viņš tagad ir vecs, viņš bija slims, tipā. Un tagad viņš atgriezās atpakaļ Arma Veslingā, un viņš vienkārši mauš visu atpalnot. A tam te jau, tam ķīnīzaram, bļēt, viņš teica cipa, kā viņam tur meita vai kas tu piedzimts vai ko. Tad viņš sāks, bļēt. Nu, ko tu takšu, takšu, taču ko apgāzi? Kurš ķīnīrs? Nu, tādi, bļēt, šitie jau. Kur viena roka viņam. Ā, viena liela, otra maza, tas? Jā. Nu, viņš jau nebūs nekāds tur baigais. Nē, viņš tāds teica, ka viņam tur piedzimis, ka ir bērns vai ko, un tad viņš sāk skačāties. Viņš tagad nav no ko darīt. Nu, viņš arī nav baigi stiprais, viņam tā viena roka, viņš visus savas svara kategoriju viņš novauš. Visus. Cik viņš kaut kādi 80 kg ir, viņš visus novaušās. Ar kur ir heavy weight, tipā 150-180 kg, viņš tur neko arī izdarīt. Bļēt, sēnes atrādi. Bļēt, man lielie divi. Ak, dievu sev! Ko tu lieli? Oļi, pīt, tu naklis eju mājā. Pīsts tačku un bļēt, tam pīsts. Ko tu mieliec mierā to tačku? Man nav nāktu, vēl ko prom, un viņš nāktu manu tačku, ar pīstis. Nu, tošanai jauztaisi molotovs, jauztaisi manā. Es varu uztaisīt. Mums te, bļēt, piesadzīgušies ar visām jautājumiem. Viņš man skrīm nesmīt. Viens tīrs. Tur ar standi pīstās. Vai pīžģīs standi man kaut kur. Ieslēdzam šķiltam, bļēt. Redzēt, mēl. Bļi, ka te augrieti.
Kas te traucē, tu pats akmens? Tev es novācu vienu laikam. Ā, nē. Vienu lielu? Bļāvens stūbenes metu ar neaizdedzinātiem molotoviem, iedomājies. Jop vai Matvija? Kā tu dari? Ai, viss. A, man matu laka, tā beidzās. Iedomājies? Es mierīgi māju būvējumu pie dirs. Vai, es izpārāk, ņem to sēnu vājumu. Sēnu tu gatavas? Trāpīt nevaru. Es pat neredzu. Kas ir? Tādā jūs tur sliedz. Es vienu lasu. Es pat neredzu, kur ir otrs. O, re, kur ir! Cit. Tak, vajag iet tos stickiļus savā. A, kas te lamas? Es nevaru, man nav mietā. Kur tie vien? Es neredzu neko. Bļēt, jā, ir dursaistas. Ir? Jā, vācā. A tam tu savāci jau bruņas? Jā. A, serveru savā. Kasi nāc ar paņem bruņas no viņiem? Kasi atnāc bruņas no viņiem paņem? Evu. Bļa divas viela tās sirba jodas. Kasi! Šo jāiet, jāpēc gulēt laikā. Kasi! Kur viņš palīdz? Paskaidrās, kas mums te. Kasi, neču rāti, rāti, ņem. Paldies Dievu. Kasi! Neču rāti, rāti. Paskaidrās. Tu ko jūs manis te biedz? Nu i. Atnāc, kas ir paņem no viņiem bruņas? Ekur, vienam bruņai ir paņem no viena. Jā, no abiem paņem bruņas. Kas ir paņem bruņas, lai viņus nesdedzināt? Pie mana vārda nāc, jomajo. Es nevaršu. Kuru bruņas, bļā, kāds paņem bruņas? Ko man? Un no otra. Es gaļu paņem? Nē, bruņas. Man izskatās, ka es tur zarnas paņešu. Tev inventorijā ir tādas violētas bruņas iejumi, vienkārši viņas tur labajā lejā stūrī stāv. Paļēts inventorijas. Nu, ja ko ar tām bruņiem? Vēl cirsu ar labo kliši. Nē, kreisu. Kreiso, jā. Un vēl atvēl. Uzvēl? O, jā. Es tev tagad violētas divas svītriņas tur pie dzīvībām. Pie dzīvībām tās to bruņas. Ah, viena nedaudz. Viens pisaks ir gara zemē. Nē, Viola, tās bruņas ir stipras. Mums no kauliem ir bruņas, viņas tev ir stipras. Man nekāda bruņa nav. Ejam gulēt. Jā. To akmeni tik maz var pats. Ejam gulēt tev? Jā. Kasi? Kēkā? Vajag, bļie, gulstlētas. Kur ir? Un saglabājamies visi no rīta. Dūnis? Kā? Ar ko gulēt ar cēriem? Zē. Z. Ar zē? Dievs. Jo, bļēc, ar cē kā gulēt. Un tagad ar cē visi saglabājamies. Es jau saglabāju. Vēlreiz saglabājies. A kas te būs? Kamīns? Silvismi? Vispirms to kabīnu nevajag obūvēt, vajag apbūvēt visu apkārt. Tad tur nav nekā. Te vajag... Kas ieskan te iekšā? Nē. Kur iek? Tad viņš tak nav tik stulps. Alā? Viņš gribēja... Ej, aizim uz alu. Pagai, jā, aizim uz alu visi. Šitajā lamatā iesk? Jā. Nāk, čurēju. Vai tā ievaino? Paga, man reik pāēst, padzert. Tas tik nevar. Tas nav nēst, nedirs, nepirs. Man vapšē nedirs. Tā ir. Paga man pašam kvasi. Iepis kvasu. Rīt nāk. Urons. A kas zināja, ka cipa ir žāvējis uz tā stenda gaļa, ja vai jau jebkas?
Un kad uzliec uz uguns, kuram viņš uzreiz tad ir gatavs. Uz stenda? Nu, ne uz stenda, bet uz tā žāvēja. Ejam, ejam, ejam. Iedodat gaļas klucim. Uzlikšu to tūlīt uz uguns, kura. Rīktīgu, bļēt, baļ. Lai varu uzreiz kundi piest. Ēd! Un reku ņem šito. Nē, vai par skuņģi spilu. Ņem. Esmu piedzāries, pārdzāries, tak man ir. Uz alu vai? Pārdzāries. Uz alu vai uz kuju puļus? Kur viņš aizpas? Rekur nāc. Tu šito pie mājas aizgāji? Lai molotovus var uztaisīt. Ko tajā pakanālā? Lienu tiekšā. Gribi, lai mums tur vēl paņem riktiņu pakaļā, tukšā alā. Bet mēs jau tu visus izcitām, kas? Nu, plikas ciskas, bļēt. Kas grābstās man par ciskas? Tak ar shiftu! Ar shiftu leidies lejā. Ar shiftu? Jā. Es ar ciskām braucu. Tāp, es un shift tur jau mēs jau. Tagad vēlreiz. Bļa, tu jop, vai man tikai duela? Un vēlreiz būs. Cik reižu var laist? Tā jau vairs nav vala. Tur jau otrā pusē čīnieši gaidami. Cēdies čīniešiem brauc? Jop, tu man tur nokrita. Kā jau nokrīt, popa nakalā. Un gaņu, ka nomirsti. Ir divs. O, ko zāļu daudz. Tak mēs nevarējām savākt viņas visas iepriekš. Kas te man tagad pa grāmatu roku? Pizdoņa nav. A kāpēc man arī? Man arī bija grāmata, kad es nonācu lejā. Kāpēc? Neves, ko kaut kādu pus lapu atradījā. Es žibu ne zāles. A vairāk te nekā ne? O, tā pāk, bļa, gandrīz nūt. Evas pizdā noskūšu. Evu. A kā rāti? Ej, kur nāc. Nāc, ejam. Stūbenis. Mēs tik visus te bijām. Jau, kas te tu? Kas te nāk? Jūs te bedišu sika. Mēs tik te visus bijām nosituši. Evu, stilie. Kropa man nāc. Mazā kropa nāc. Nāc, tad mazā kropa. Visam tam idiotam. Ai, es pakāju. Es ir tu. Nevar. Tev bazar, kur mums? Reku, vēl ir šļūk plējā. Cīko, bebīti nos. A nāku mēs nevaram, piemēram. Vajag, man liekas, plējā, jā. Šļūk plējā? Nu, nevēl uz turieni var aiziet uz šļūk. Jā, jā, bet šeit bija dinamīgi, šeit bija dinamīgi. Kur vēl var aiziet? Ko mums vajag level? Jā, veiku, jāspridzinām. Davai, spridzinām veikam. Nahuj, bļēt, tu nūskāp augšā. Kā plējā? Aizdedzini viņu no sākuma. Likci pie mani. A ko šitas tik ātri, bļēt? O! Kas te, bļēt, tu pakum bija? Vēl vajag spridzināt? Kas te, bļēt, tu šķelta pogrunā? Te vajag spridzināt. O! Paga! A ko jūs tevi bļēt? Viņš spridzinās. Ej, malā, tu uzsprāksi! Viņa mēs. Bet viņš izlidoja cauri, pieciņce. Ej, tu nāc. Kur cauri, bet cauri ir viņš? Nav, nej, nekur tur. Nu, bļēc. Tuvāk jāiet mēs. Ā, bija. Oh my god, jūs esi zeme nolīgā. Kas te ie? Ko tu ie? O, Sandi! Jā. Dzīva? Es jau redzēju, bļēt, viņš te šmauca. Gribēja mums attīstīt ar guļānā. Ausis, mēs te neesam bijušie kas. Mums te iepriekš nebija dinamīta. Nu, līdz atradīsim bebīti un spēle beigs. Sandis teica, ka bija ziema. O, jā! O, jā! Šeit būs interesanti. Te ir resnēs. Kur ir? O, jā, es ar tagad... Ievilka man.
A paskar viņam plika dirsa jau tam. A man nav dirsa. Nekā, ne molotovu ar ko uztaisīt, man nekā nav. Nahu jam, blē. Kul dirsa. Man nav nekā ar ko uztaisīt. Vajag viņas sist. Sišana nekā ne. Man jau vietas. Oh, staiglidoju. Vēl, ka tā izglidoju. Vajag no divām pusēm viņu vajag. Nu mēs citām no divām pusēm viņš aizlidina. Viņš ar kāju, kā uzkiši, ja tā tu aizlidina. Kas es nosita? Tu redzēji, ko kas es izdara? Un milzīgo mārstu nozīmē. Viens pats. Os, cik dot vaļā. Ev var nokrāsoties ar krāsu, kas ir, kur atnāc. Kas kādu vēl krāsu? Rekur, tev arī tas tavu krāsu? Tev tas tavu krāsu? Ev, jā. Paskaties uz mani, paskaties. Tu tāpat izskaties, kā es. Lasa dinamītu sākat. Ko? Dinamīte, ejam dinamīte. Virves. Ko te vāk? Jā, nav kā vāk. Tu visu savu. Te alā, man liekas, zāģi. Jop, tvoja mērķis neuro, lai. Te ļoti daudz ceļ. Jā, te kur te jāiet, kad ir tālā. Jau pilnas. Ā, ekat. A, kas ir šitie? Kas tev par skaņu? Nāk tev. Te man ar āci, ja tāpēc mobiļus. Kas ir, tu nāc augšķē? Tā kējam, ko tu gaidi. Kūsti! Es redzu tev uz žokļus. Ācābolus. Pakārs čalis. Bārzdu. Kur? Kas tur ir pakārs? Ā, jā, rekur. Un ko viņš? Kas viņam vainas? Kas viņu pakāra, bet tur ir durki? Sanja. Ir škeletonu pakāra. Nu, ir ko tagad? A tagad pasaki, atpakaļ mums ir jāie. Mēs pišam atpakaļ vai uz prieku? Šitie ir uz steltas, man šeit vairāk ir domātas, lai saglabātos, ne? Eku vēl dinamīti. Trīs paņēm. Eku jāiet, tonīt. Mēs tā kā tavu vārdu redzēt. Āre. Jā. Čīniešu vārdu, bļet. Pat spēlē neņem pretī. Ko tādāk vēl? Uzraksti, bļet, kaut ko. Uzraksti, jop, vai maķi. Viens nesapratis tāpat. Vārdu. Jūs arī lielu potrādāk? Nezinu. Nu kur te tik ilgi jākāp, es arī biošu sevi. Man jau rokas. Nu man šeit, ka es tā pakāpju kā tu. Man liekas, ka es uz vietas stāvu. Vēl. Kā tu galvs būs? Sandis ir galā? Nē. A kur te tik ilgi jākāp? Mēs tārā izlīdīsim vai ko? Nē, mēs tam meklējam, man liekas, gaļu. Gaļu? Zāģis. Zāģi? Tavu dēlu atradīsim. Domā, zāģi? Kas ir gals? Nē, mēs atradīsim katrs savu dēlu. Vēl jākāp. Bļet, kāds gals tev ir tak bez gala? Man šķiet, ka mēs kāpjam ārā, es nezinu. Jā, ārā. Kas? Man šķiet, ka mēs, bļe... Pie mājas? Kāpjam, bļe, kosmosā. Citu? Nu jā, bļe. Ā, jā, rekordis ir pie mājas. Tūdīga šāla. Kosmosā, bļe, bija štoļi, bļe, izkāpjam. Jā, ir skolda, cita būs. Neklēt. Bet mums jāuzbūvē, man šķiet, viss gar māja no sākuma.
Zāģi būtu ako jā naprast, ja mēs varētu kukus vienkārši sekundē nāku un dāk. Tagad jāaiziet tie dinamīti salikt. Ev. A kur tad tas zāģi? Jājā! Kas tur atkal? No tev! Davai ejam atradīsim vēl kādu alu. Nu visu kaut tās. Tak mēs varam iet uz to alu, kas tur ir atzīmēta, mēs viņu atzīmējam, un tur nav viss savā. Tad pagā, kur dinamītus izkraut, lai viņus nepapiskam? Viņi tev vajadzīja. Kā viņus izkraut? Man ir kur izkraut. Es uzbūvēju stendu, bet viņš ir pilns viss. Šits ir tavs lielais stends, bet... Čoklējumā... Nu kā tu te var izkraut? Nu, viņš ir pilnēts, jā? Nu, nē. Ko man ar dinamītu? Tu tikai moloju pilns arī. Viņus jau nemaz nevar izmest zemē. Tev vētra, lai. Kas tu tad? Kas te? Kas tu par vēju? No, jā. Tev mums daudz uz sienu! Nu, tāpēc, ka mēs sēžam mājā. Mēs nevaram sēdēt mājā. Viņi nāks un nāks un mums nepietiks. Kas šitas ir piešķelēt? Rīki tu, bļe. Vēl gribi maita šito kapu. Vēl tas cirkis ir savā. Bet kas tur kuņģi ir? Es uzvietu vēl vienādas gabalu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Aaaa? Man vajag vienu kaulu. Ev, tu ir vēl ārstā. Kaut kas pīdā? Zilais? Kāds to zilais bija? Tieši vēl? Nu tagad nav. Nav vēl mirīgi. Tagad. Da kā? Pussprodiņu uz mietē. Mums vajag izbāst no viņiem čučus. Tad viņi nahoj nenāks pēdējās. Viņi baidīsies no tam čučiem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taisi čučalā. Un davai ejam. Kas te pa vēju? Ejam meklēt jaunu alu. Lūdzu pagaidīt, ka tas jau bruņas uztaisīt. Kāds pakien bruņas? Kaut. Ejam bez bruņa. Kas ir vajadzīgs pakien kaut bruņa? Trīs lupatiņas un seši kaut. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A kur tu kaut būs dabū? Dedzinot šitos viņu ķermeņus. Un dabūt sapnu kaulus? Jā. Sadedzinot viņu ķermeņu uz uguns, kura dabūja kaulus. Ūdeni jau var dzert. Tas ir normāli pats. Un tu vari spalvas likt un viņu zobus uz sava cirvija, un tad viņš tev būs stiprāks. Uz kaulus uz cirvija var uzlikt ar to te, nu cipo sveķi vai, ne, ne sveķi, bet ar to koka to te. Un tā. 1, 2, 3, 4. Kāpēc man dzīvības tik maz dzīvīt ar lietu? Tā vēl te trūkst. Ja tu kolas ir. Jau viņi atskrēja. Seši gabali. Kurā vien? Rekur. Jo, tu vajam atvest. Jau nāka čurpu slazdiņā ievēl. Bļot vesel armija. Sienu dauza mums, viņa. Jau man iepris ar mani. Ko daris, stūbenē?
Tu, блядь, столько, ну. Молотовый, ёбаный. Ну, лепится молотовый. Велвин с лапами. Хуга, гада. Man lago sāka, viss te. Hugā gada. Hugā gada. Blē, milzis kaut kā. Hugā gada. Hugā gada. Kāds te hugā gada? Čurplīg. Čurplīg dirsi, blē. Iet pēc šarāma rīti tev, blē. Var zemi. Šitam. Pīderesam ievilku žot. Es nevaru vēl. Es nesaprotu, viņi ir stulbi, citreiz, viņi te nāks daudz, bet tad viņi skrien prom, viņi nevar izdomāt, ko viņi grib. Tak, šito vajag dedzināt un dabūsim kaulus, ja? Jā. Nā, vaini. Taisi esam fucking kaulus brūns. Trīs lupatiņas un stešas kaulus. Trīs lupatiņas? Jā. Sastiepiet sakuru, ne, tu skrūs. Blēķi stabīju, ne, papauju. Blēķi stabīju, ne. Večinu veco rastu jāspēl. Lupati vīkai vilks, viņš. Ļoti labi. Reku, Kompas. Vēl viens. Jau. Tu vīkai dzirdēji? Man nepatīk rasts. Vilks rasts. Uz full grafoniem tu veco rasts. Nepatīk rasts. Vecais, ne jau. Man ir ilga, kāds man vispār viņš nepatīk. Kas te vēl atskrē? Reku, vēl viens blīdirs uz skrēnu. Kāpālni? Kurš palpā? Atrubījām. No. Atpišķi! O, kas te kaulēv? No, te man sātais bruņas, jā? Pats taisi arī? Es nemā. Trīs lupatiņas un seši kauli! Tā man atstāja tās fucking lupatiņas trīs. Man ir trīs lupatiņas, man tikai divi. Seši kauli, trīs seši kauli. Jop, lai tas ir kauli. Jop, vai man tas ir kauli. Tā ko esi indrīši, kā bēgām tu ceļi? Kas? Ko? Ko tu teici? Ev. Ko es izlēju? Kas tad? Lūpatas. Kā īsti runāja? Kas? Ar Krīsteru viņš runāja. Ar Krīsu, blē? Lūpam ar Krīsu. Pildīgi, tas pats. Kas? Krīsu. Iedo lūpatiņu. Nu, un es spēlēju. Kaulu bruņa. Kas ir mēs spēlēju? Man... Ko tas Krīsā grib? Neinteresu. Nāk, lupatiņas spēlē. Vēl vajag lupatiņu? Nē. Tagad vajadzētu sanākt. Ņem! Mēs vajag nevajag. Man ir trīs lupatiņas. Huiņa ir banānā. O, kaut kas. Nu, ko es mēs vēl paspēlēsim, varbūt kaut vēlāk čiejuši priekš. Labi. Un šitā visu laiku var taisīt? Uz kaulu. Mēs iesim spēlēt veco ar lūstu. Nu, es nezinu, es bišķi paspēlēšu, nu, vajag te mums razvivāt arī. Razvivāt savies. Mums te arī vajag razvivāt. Nu, es nezinu, nu, pagaidu, nu, vēlāk ieviešu. Paspēlēt, nezinu, es kaut ko padarot, ieviešu vēlāk. Viņš nevar paspēlēt bez tevis? Davai. Ei, viņš nemā grib, cipā, lai es ieeju, cipā, tāpēc, ka viņiem neejot, cipā. Viņi nevar, cipā, trietā neko izdarīt. A, kaut kas pamainīsies, ka esi ieeju tajā stubajā rastā. Nu, ko tad to rastu mokās, bļe, tur neko tur vairs nevar izdarīt, bļe?
vienkārši tu, bļet, savu nervus visu kopā. Nē, zini, kāda ir, kāda ir problēma? Tur jau tā lieta, ka es nezinu, kāpēc, ja? Pieņemsim viņi. Viņi tik stulbi spēlē. Nu, principu, Kristaps, Aleks, viņi tik debīli spēlē, ka, nu, bļēd, es nezinu, man vienkārši, es spēlēju ar viņiem kaut kādu. Un prosti man sāks svilt no tā, ko viņi dara. Man pieņemsim ļoti kaitina, ka Aleks, viņš pagrāb kaut kādu labu ieroci, jā. Un viņš nemāk šaut, nahuj. Nu, čisto tā, tipa, botinās, reāli. Mani sauc spēlēt. Laģiks vienīgais, kas labi spēlē. Nu, pasaki tā viņiem. Kam? Viņiem. Reiz peiti, viņus ir manie botēs. Eba, augsts, tejam gulē. Olas. Tā, es aizgāju uz alu. Ko? Tā kējam gulēt. Tā kā jūs zinājāt, baļi, cik var sēdēt tajā mājā. Tak vajag sataisīt viņu, un tad var staigāt palām. Jā, jā, mums tu iti atnāks, un mēs tā sataisīsim. Vai tu nebūs ātrāk, ja mēs atradīsim zāģi un vienkārši apbūvēsim? Ej, kasī, kasī! Ej, jau atnāca, lukturičalis, jā. Protams, es daudz mums tur būs. Nu, skrien lamatās, vēlini uz lamatām viņu! Ne čurtu pēc. Nu? Oh, garvisam lamatām! Ja dirsas visas lamatas, bļē. Tu no aizmugas arī. Katra tam skeleta galvām jogam. Pārlidoja pāri lagu. Tas man ir sievieti, lai man tevi paskat pupi. Es iezvēlu pa pupi. Tikā maz puika. Ej, paska pupi. Es netīšām pa pupiem iezvēlu. Repu vēl ir ko. Kas tas bija, bļēt? Nu, pinti, bļēt, gribu purnāt. Pagai, es tu iti iešu uz vana. Jau piecēlās! Jau, bļēt, uz kuilis pamodās. Ko jau atradīju? Lamatas satavazīja. Normāli. Ļoti labi. Es, jā. Ļoti forši, kas. Normāli. Nē! Es neiedzat. Paskaties, manu laivu būs ļoti labi redzams, kurš viņas satavazīja. Jūs neiedzat stiprākas uztaisīt lamatas. Nejēdzi. Tad jēga, jā. Viņš jau nosits, nē, tu sit vēl pa viņu, viņš... Oh my god, un satauza lamatas. Ejam gulēt, man ir nežēlīgi augsti. Es domāju, ka viņš vēl kustās, mēs. Un nevar pagulēt. Viņš kustējā. Viņš nekustējās. Kas? Kas tur ir švīkstinā? Ejam gulēt, nevar pagulēt. Augsti. Tā ir, ka logi nav ielu. Ja pizdu pie uguns, kuram jāsaka. Aizsviļamies un tad ejam gulēt. Ko tu dzirdi, kas te paskaņā? Kaulus lasam. Grāb, kas kaulus grib. Kas te aizdegā? Sandi! Un da, ko tu svilsti? Trīs lupatas, jā, un cipums uz kaulu dākajā. Baigās jau tās bruņas līdz. Es tikai traisu, taisu, jā. Trīs svītriņas kā ir, ka man attiet iepuši vispār svītriņu nav. Iedodat rīt kaut ko. Gaļas apkārt daudz vēl uzliktus. Tu nevar uzlikt viņas vienkārši, jā. A kur viņas ir tās gaļas? Tur kaut kāds stulbums noteikti, tur prosto diskurtā, nahuj, tā diršās Kristaps un Aleksi. Pīzdāvīgi. Jā. Ā, tu biji izgājusies. Ejam gulē. Ejam gulē. Kur gaļa sev Vika iedo? No rīta paēdīsi. Un visi saslabājamies no rīta. Kādu rītu no rīta es jau būšu beigts? Es prosto ieju pie viņiem. Un galvenais, prosto Kristaps un Aleksi diršās tāds kaidrs. Un davai, čak. Atkal viņi zvanā man, nahuj viņi zvanā, ja viņi tur diršās kā suņi. Es jau Vika sprakstu nos, ja dodēt. Sandis atkal aizgāja pie viņa. Ko dodēst? Paņem rekur gaļa karājas. Uzliec uz ugunskura. A viņu nevar apēst? Tik viņu tāpat aprīja. Ja viņam atkal, tad ugunskura vēl.
Nē, nē, tur gaļa stāv. Es jau esmu pārējais, pārējais. Paldies, es eju strādu. Tā, neviena nav idiota, neviena nav. Vajag baļķus atstumt uz mājām. Baļķus? A, kur viņi ir? Lupatas, karoli. Nē, tur ir arī viena tačka ar kociņiem. Vajag tos kociņus atstumt un sataisīt sēti. Ai, tais vai netaisi, tad pat ir tri duraki jaucāji. Vajag uztaisīt šitās te apkārt. Un tad uztaisīt vēl vienu sētu apkārt. Tā tačka jāpiekrauna ar kociņiem? Jā. Ar sīkajiem sūdeļiem. Sīkajiem sūdeļiem, tieši tā. Pilnu tačku jāpiekrauna. Ač tā šķiltavas mūžīgās, viņam, blē, gāze nekad nebeidzē. Ač šitā šķiltavas starp citu man ir bijušas. Reālinājā dzīvē, blē. Resnās, blē. Zipenes. Zipenes. Mēs tad esmu resnās. Sandis, uz tas iebeigās uz zvejnieku māju, vai ne? Kādu zvejnieku māju? Oh my god! Šito vēl nav uztais. Jau izjauca viņam to zvejnieku māju. Ew! Kas ir? O! Atvilkās! Es dzirdēju kaut kur bļāvu. Apiedīrs. Strādājam un popuļam. Re, kur ir kas viņi? Man... Kas tas skrie? Kas manu tačko ar tiem smukiem? Redzi, re, ko viņi nāk, ev. Kas ir? Tak jā, vajag iet tas, kur viņi ir. Re, kur? Te jau tā kā bļētas, nezinu. Kas ir? Nu. Re, kur? Bet zai, Balnahu, te jau kā 7 days jau esi larmijas tā. Es teik... Sievietis divas, tev. Upa! Au. Ev! Upainās, ev! Bļa, tas kā malka lielīt skuļi. Man jau sievietis žēl, sist es nesu no kaut kas sistumā. Kas sievietis? Hei, Vika, sīt sīs! Ak, Dievs! Kas atstāv? Sandis! Vikas sīt sievietis. Nostīt! Kur tas čakarējās? Halo! Kas tev vēl? Viņš elpoja? Dzirdi? Vēl elpoja? Dzirdi, nē, jā. Kas te parābo šiem? Kā pa to rāciju parunā? Runā par rāciju. Čo, bļa, jūs man ar dzirdat? Kā viņi ierabūt? Tā jau ko viņi ierabūt? Slēdz ārā! Ir ierabīt rācijas? Jā, slēdz ārā! Jūs man dzirdat, jau es apmeldies, kur jūs esi? Fuck, ir dirsas! Slēdz ārā! Ev, atnāc atkal, bļa, tie trīs gabali, bļa. Divas sievietes ar vecīm. Palīdz dvējnieku māju, pabeig kasu. Ev, Sandi Grupniku taisa reku. Nāc, skaties. Tu te viņu būvē divu gadus jau to zvejnieku māju. Nu, bet viņa ir tā vērta. Aizskrēja. Ev, Sandi, viņi Grupnikā, bļēt, ņēmās. Divas sievietes un viens vecis. Es skatījos, bļēt, man kauns jau palika. Sakars, tie kāds kauns, tie gribēja pievienoties. Gribēja pievienoties, kāds kauns. Jā, bļa, gribēja, ja varētu paču lietas, paču parētas, nevis te, bļa, būvāt kaut kādu zvejnieku kātu. Zvejnieku māja ir jāuzbūvē. Un tad domā par sievietēm.
Ar ko viņu būvē? Klučiem. Kas man ir, man nevar paiet? Es arī nevaru. Nav ko iedzirst, nekā nav. Sandi, tev nav buņģiņas? Vēl piecus baļķus. Iedomu šņabi. Nē. Davai, ņem to fotkas būtenu. Dies, uzreiz skriesi pa gaisu. Tu ņem savai būdus. Kur tu esi? Šņabi. Koks krītne. Nu ņem. Paldies. Ar šitām var molotovus tiesi. Paldies par šņabi. Slēdz to rāciju ārā. Es par rāciju to paziņoju. Ja krači man kaut kas uzbruks, es par rāciju ziņot. Ja? Vienu baļķi, vienu baļķi! Nahu to zvejnieku vajag. Tu bo māju. Zem mājas iepis. Visiem baļķiem. Kas tā par māju? A te pagulēt nevar, normāli. Jā, nu huiņu vajag. Bļiet, tā ir zvejnieku māja, lai zivis ķertu, alo. Lai ūdeni varētu... Paga, paga! Ar viņu var airēt prom! Jā? Ko? Es jau aizairēju. Ko tu dari, jo? Kur jūs brauksiet? Beigu. Baigi tev tālu var aizbraukt pa šito lielo upi. Jā. O, es jums ar kājām varu tāds. Kur tu brauc? Uz sauzemes. Uz sauzemes fucking ūdeni. Nu, un ko, kāda jēga no šitās? Abai, pagrozīties. Tu grozies, nesi tu man. Ai, jūs. Viekš arī brauc? Tagad mēs šeit tikai griezies. Ejam to māju, bļa, taisi, ko mēs tu! Labi, ķeram pīles. Re, kur evu sievi ar varēju. Ar to sūda rāciju savu sūbo. Evu večis bazājās divas sievietes un viens vietes, un viņi aizdomīgas dželas taisi, jā. Kaut kā viens ir pīliecies, otrs ir virsū, viens apakšā, bļa. Tie baļķi jau rāk. Kāpēc tas viss par rāciju jāsaka? Es baļķi nolieku, ej pievienoties. Tā, es nolieku baļķi un ej grupiņā, jā? Nē, čurt. Viņa. Paskaņa, jā. Viņa kaujās man. Būkas tu pa karali. Gripo zobļa? Bet šo karali pliet? Karalis kongs, bļa. Gripo rā? A kur tu, jā? A kur tu raukstīt? A kur tu līdīs? Ej, miks, miks. Sievieta pat man manim nebaļ. Es eju. Paramīļā, savu čičiķu, savu, tu esi sveiks. Jā. Nu, mums ar tevi arī sarunāt randi. Ko tu bēdz, blē? Dirsa. Upainā. Tevi satskrēja, vecis. Tu plik, dirsi, kur skriesi, blē, man sievieti? Ja tev ņem priekšā, es tev paņemšu, ne, tā ir manē. Es nākuļ, nākuļ no manas ženčiņas. Nu, ko es sarunāju randiņu par? Ak, tu man iesūtīsi, kad ko ir? Ak, tu ne, jūt tev esi. Tu vairs neesi, blēmēks. Es atnezu pučītis tev, a tu man, blē, tieši siti divu zobu, blē. Cik man pučītis, tik tev zobu laukā? O, nē, tirs. Tā! Es valku tačko ar šito jomuto. Uzmanamies, es sievietes krēju priklus, bet... Pizdunāko, es valku šito tačko ar māja. Man liekas, ka tev tā rācija ir jāatņem nost. Tā kā jau nevaru, tu sveies. Tev, tu plikdies, vai mālā, bet nebraukšu tačko. Au! Kas augs vilks, tad nevar apstāties. Un visas violētās bruņas ir sadauzītas. Man pohūt. Pagaidēj nosmika. Ej, tropiju. Dabūju. Man pohūt stumjos ar tačku.
Nu, es to škangālus atstūmu. Es gribu tevi nogalināt šobrīd, kas ir rāciju stulbo. Man patīk. Man patīk, ka tā sūda rācija. Labs kanāls. Tu nedzirdi, ja kā tu izklausies, bet mums tu esi nu šausmīgi. Tu. Kas tu esi? Stirnas ir nās. Man liekas tikai stāvi, bļē, visu kaut tas dari. Es? Es stāvu, bļē. Es? Ups, es tevi visu laiku strādā. Tu ko tur mētājies, tu patrāpīt mē? Tev kaut kas bļaustas sieviete. Iepazīties, es sieži, sieži. Tu vari beigt, lūdzu! Nu, čur, mīļā, kā tu mēs? Davai mēs tik čiki griti tajā būdiņā. Ko tu pēc, bļējam uz būdiņā? Fiksi, bļē, tur not. Nu, jāsimies atvojumā. Bļē, te skatās, Sandis nevar jāties. Ko tu sar sagribēja? Vīka Sandis arī grib, sev. Ar divām Sandis pavisam. Kaun. Kaun, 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 kais, visu koferi. Viņam bija divas ženčinas, bet viņam nepietiek ar vienu, bet šī ir divām. Tur nāk viņu karatis. Es kamēr strādāju, kamēr es darbā. Mēs tur, bļēt, tad žečinām ņemamies. Sandi, reku, vienu atgāju uz mūsu vārdu, tad cik? Nu, ko, nāks iekš? Jā, ejam uz gulta. Mums tur ir gulta. Mums ir grīda. Jā. Nā, čur, jau, nāc. Tu, ko tu bēc? Nu, skries. Saproti, ka tajām rācijām mēs varam dzirdēt tikai tādu iestādes rāciju un ar viņu runā. Sandi, man patīk tās sievietes, viņš jau viņas neiztiek. Oh. A, kas tur māja dolbu jājā? Kur šeit bija? Kur šeit māja? Ai, blē. Blēt vienai sievietei nav apakšdukšā, Sandi. Viņa polnesi golēja. Es eju ņemtiņu priekšā. Stāv, es viņa iespaušu. Kur ir? Griez ūkstu. Ūkstu. Ir. Vēl ūkstā grib. Davai, griez pakaļ. Griez pakaļ. Bļēt, cik es ilgi griešos. Bļēt, kaut kas iezvēlam. Kas te bļaun? Tagad atgāja vīrs, laikam viņas bija. Pišam koferi. Pizdu vīrs nāk un dziks. Es viņu paņēmu priekš. Es divas paņēmu, bļēt, tā vīrs visu redzēju. Nāk un jopojumā. Es pišu koferi. Tā nāk, kad tos! Es jau man aptīk. Pisties ar apsiet. Man jau jāuz gals ir. Es nevar izturēt. Sādēj, dā, pistu! Man domāju, ka nenāks patīt. Ko es gribēju? Es gribēju iedzt. Esmu tam nopisies, ka man dzeri gribas. Bet tik hoļķis būs. A, redzi, bļēt, viņas vīrs maukas seko. Man kakli, bļēt. Ko man esmu pimpis. Davai, nākat lasīt tos kokus, jūs zināt, kā es te pieskaldīju? Jā, sievietes, man nāk uzbrūk, bļēc, es nevaru visu. Mani viņas grib izjūt. Tagad pīles. Tagad jau, ev, tagad jau vika viņas mani grib izjūt. Es vairs viņas nevaru. Kā lomas mainījās. Jā, bļēc. Bļēc, kur tu aizpildi kroplā? Kroplā. Pie manis arī atnāca jāties. Va, var ir palazvoties. Tavai, paņem. Viņa bēg no manis. Viņa laika nav ieinteresēta sievietēs. Neinteresē sievietēs. Eku tā plikā ir, bļē. Vajadzēt paņem pakaļ akti. A ko te jābūvē? Nu, ko es ar baļci stājām? Kas jābūvē, Vika?
Tu vari beigt! Lasi kaut vai tā, taču kā tos baļķus. Es nezinu, kā blē mani sievietes gribi. Blē mani sievietes gribi izvarot, blē, tu lasi taču. Taču, mani izvaro paket. Palīgā. No, vat, es galā, es jau neiešu skat. Es jau neiešu skat. A kas tu skoč? Es viņus aizvilku, blē. Kas viņus atvilku? Palīgā! Dzika tu cieviete. Ak, Dievs. Es nevaru pasist viņai. Es iesprūdu. Viņa man netrāpīja, vai nes viņai trāpīja. Es nevaru. Lūdzu, palīdziet. Tik jau zai baltu plikā. Visas bruņas man sadauzīja. Negribu tevi. Nahuj, ej! Negribu, blē, atzik visnā! Pizduj, blē, pal, nā! O, pats kā viņa kaipoja! Blē, viņai tāds kaips bija pizdēs, ka es izpraudzēju. Es izskatīju, ka viņa visu. Es, kas santa skaties, kur viņa guļ, blē, viskas. Iemet viņa gulpā. Tagad Sandis, es gāju ļoti pārst. Mēs uz maiņā. O, dzirdēji, Vika? Ko viņš dara? Aizi sadoļņam par rītu. Ko cūdās? Piemīdzu, nāko viņš vēl rīto ūdeni. Kas? Es piemīdzu, viņš rīto ūdeni. Kas, kas es? Jā. Ko? Es piemīzu viņš pret rīt. Nemīzu. Nevar to mīzu. Var. Te arī padirst var. Padirst? Ne. Gaļa. Mājās bija, blē, divas sūdu čupas. Jo, blēs. Kā sūdīm? Gaļa. Tā, Vika, dod man baļķus, pagaidi, ir man pāris baļķus. Te ceru gaļu. Nu, kuriem es man to baļķus izvilk? Uz vajadnieka tāls, un man vajag uztaisīt. Tev vajag sievi, te paņem reizē, tur uz to vajadnieka būt. Tur klikšu. Nu, ko viņš dar pieku uzdrīvē, un man žrāt vajag? Iekuram ugunu. Kas te notiek? Kā to gaļu ārēku? A tos akmeņus nevar sadauzīt un dabūt akmeņus? Kas te dauza kaut ko jau? Mums sienas, laikam, dauza laukā. Nu jā, durvis dauza laukā! Jā, te ir tāds, ka te sardē tiek vārt. Māju ārbā. Nos... Durvits vairs nestrādā. Viņas vispār attiek. Pagaidi, neaiztiec viņas, neaiztiec. Paskā šķības tā. Čini? Ar ko tu tur čini? Sačini? Bļēt šito caurumu, kā es spraust. Nu jā, ar koki? Pieci. Pieci skoli kokus vai. Tačkas piebāstas ar šitiem te cūdien smaltiem mazliem. Un var jau būvēt šitiem sienu. Vai kad brīvoties no tiem cūdien? Šitiem jau var būvēt sienu. Abās tačkās pieprotis šitiem smaltiem galveniem. Jo ņemam vienu pēc. Es dzīvīju mūsu būvēju, lai zivis paši šķeras. Paši šķeram. O jā. A kur kokus tuvākais? Tak tur zini, cik daudz pieskaldījos kokus? A nahu tik tālu, bļi, tu kaut kur tuvāk vajadzēja? Nav nekur tuvāk. Kā nav tu, bļi, tur ir kur pilna dirs? Ok.
Kur tu vispār skalbīji, kad esi? Pie zvejnieku mājas. Pie zvejnieku dēlam. Zivis daudz? Nāc, kad salas uz zivis. Tev zvejnieka dēls zivis daudz? Tu vari beigt! Nāc, salas uz zivis kā. Pīs, tu nelasiš sevi gulēt, jo ir naks. Ko? Ei, kur zivis salas? Salas uz zivis. Te ir baltā zivis. Mani, tad... Atnāca! Ew. Kur tu te pilsēji? Nā, kur tu mētā, bļa? Tu pilna dirsa man nav, šo es nevaru pīdos. Kas tev tur ir atnāca? Sievieti? Palīdziet, lūdzu! Ja vika sievietes, lai vieta iz... Nav sieviete! Un visas bruņas ir sataudzītas! Man viņa vispār nav bija. Ko tu viņam lukturītis jau? Tokiņu tu dabūsi bonusā, liekas iznotu. Nes dabūši. Dabūsi? Jā. Ejam gulēt, es neko neredzu. Pa kuriem var ielīdzi? Redzi, kas es jau vairs nesaprotu, pa kuriem iekšā jālien mājā. Tur satvēsīt, ja 7 sātas, 5 žodži. Nevar jau gulēt. Bet Sandī, no. Šitie te, ko mēs sataisījām tagad, no tās te platformas. Mēs vēl vienu žoga kartu taisam apkārt, nu tak nevarēs ar viņām uz viņām ar pastaigāt. Nu, cipa nevarēs, viņu nebūs jēgas. Vēl jau nevar gulēt. Tā jau ir tā Es zvejnieks. Ai, prīt. Kaltējām gaļu. Man stāv zvejnieks, es zvejnieks pabēl. To būs bļaus. Normāli uz manas gaļas uzmeta līti. Viena zivs smirdīga. Vai tu viss? Kas tu tā kaip? Atskrēja pie mājas jau. Sieviete, tev leišu mēs. Taču? Sandi. Zilais. Oj, tur zilie geji, bļēt, ejam gulēt ātri, kam ar no mājas. Kas? Bļēt, vēl nevar gulēt. Spēka nav, es nevaru pasist. Kas ejam sist? Tad nav jau jēga. Tad kāda jēga, bļēt? Sieviete, nāc iekšā, tevi var. Laid sieviete iekšā. Oj, es netišam viņa iekšā. Ko kucas galva, bļēt? Es tā, tev ir, don, don. Kas tu ir ar tiem gandoniem? Es taču ženčinās. Teicu ženčinās, nes veču daudz. Daudz at večus. Tie vietas uz manu gulku, o? Šitais nav mīris. Nesi tu ženčinās, Anna. Nešams, saprunā, malka. Ar gāblēt iemētām kādā. Vēl trīs, vēl trīs, četri, pieci, seši. Kur? Tev jau līdzi durvis. Tās jau ev, bakpīs dā ir. Kā man iekatāca, bļēt, jebaldi. Molotovī viss te ir. Jā. Oh my goodness, es nevaru. Bļēt. Pīstā tev zobu vidu. Un jobaksnā. Visi nolīdzinā. Kaut kas vēl kukstēja. Nē, te vēl viens bija. Vēl kaut kas kukstēja. Es dzirdēju, bet kuru nokas. Davai visus uz campfire'ā. Campfire'ā. Jā, ir viens to.
Uz uztaisīju, kas ir noštarbojā. Kas tu taisīji? Reku, vēl viens ir. Vēl ir! Vēl tūra vesela nāk. Nopietni? Ai, jebala! Tu ko, nopietni? Uz sētāja rakunce! Tā jau vēl velciņu gult. Ej, pie viņa iekšā, kas ir? Paga, es ar dinamītu iepušu. Paga, dinamītu. Idiots esi! Māju, gribi uzspridzināt, tu nopietni, kāpēc tā dara? Nē, what the fuck? Netīšām. Kāds netīšām, kā tu arī netīšām aizmest dinamītu? Tak es jau nezinu. Ko nezināji, ja jau koks nogāž māju, ko tad dinamīciņu neuzspridzinās? Ej iekšā, ka tas mauks. Dinamīts aizsargā. Tā ko man arī nedarīt? Čo es eju? Es eju! Viņa uguns, kur izdzīvot. Ajop, tvoju maķinu. Aizsar uguns. Ko tagad? Tagad mēs ar viņu varam rīkoties? Pīsķerts. Jau redz ūdens, es meklēju visu rūku. Jop, tā, no ko jūs netic? A ko no galvas kausiem rūstīs? Bruņas nebūt. No. Lūpa tu nav nahuj. Redzēt, fucking nob. Gaisa man viens neiespēc. Kupu redzēt? Kur ir, par ko man vajadzētu? Lūpatas. Viņiem bailes arī no šitiem vispār jau ir. Jā, nē, nāc. Taisiet ugunskuru. Ai, ejam gulēt rītā uztīs. Ejo. Tad tagad jau gulēt. Vienu akumulēju. Bet kur ir? Es jau guļu. Nezinu, kā jūs. Paga, nemetiņas jūs. Paga, paņem te no galīgā. Šī dzīvētā. Bet es tur daudz uzmetu gaļas, pagaidu. Tik viņu tāpat var apēst. Jā, bet nelaikas vairāk. Rīkšu zivis, jā. Zē. Ejam zēda, vai visi? Jūs iesiet zēda? Triešām tu tur daudz mēs uzlaki ēd. Jā, jā. Gaļas? Vēl viena. Kas ir nāc apēt gaļu? Kas jau apēt, tepat nājā? Man pie deguna gaļas karāja. Tu viņas nevar ēd. Jūs nākat visi... Nākat visi zēs, viņu jau varu ēd. Viņas var ēst jau uzreiz? Jā, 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 jā. Viņa ir žāvēta. Tās melnās. Tās melnās ir žāvēta gaļa. A tā uz zēvi, kura nav gatava. Tāpēc nav liekas likt uz ugunskuru, tāpēc jau viņa sirdsi pūzējas gatavas. Šīs ir iepriekš! Žāvēta gaļa ārējās, tas ir iepriekš. Aizver savu muti, lūdzu, aizveries! Kurš nesajāts? Tas ir domāts mikrofons, kas nesajāts, jā. Riktīgi pati. Tu esi te vienīgais, kurš nesajāts. Jomā jo. Kalas tika nevajag. Vajag, man vispār bruņu nav, vispār neviena. Man vispār nekā nav bija, pat apakšbikšu bija. Man izvaroja biksi savā. Kur lupa tas var dabūt? Koferos. Es zinu, tajos čut pūgalkās. Kur tajā pūgalkas ir kaut? 12, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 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
pisti sapidzi. Blētus un mikros. Kur ir lupa tas fucker? Jāiet uz viņu māju. Ko, kur ir viņu māja? Pagaisti, no, ejam, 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 visi atradīsim varbūt. Jo lupa tu nav. Vika nav? Kā var bruņis uztaisīt lupa tu nav? Paga. Ejam, lupa tās. Sami. Rādi, paga, kur lupa tās. Reku, kaļa. Ai, nafku. Jums nav vienas šitās te... Nu tā, lupa te tas? Stirnas ādas. Man ir. Ādi ir. Nopietni. Kam vai? Man. Tev? Še tev stirna sādu. A, kur jūs esat? Tu ēd stirna sādu. Og, divs, kas tu nekas. Pagaidiet, lūdzu, mirklīti. Šā paņem manu stirna sādu apēm. Sam. Ai, pagaidies, man vajag arī paēst un padzert un... Ļoti daudz man vajadzību. Man vispār vajadzētu aiziet ar vienu šteiku iest un ģīnīgi. Tad var iet ar pilnu kuņģi lupatās. Pagaidās tā lupatā. Mašīnā iešu, paēdīšu. Ā, vēl vienu lupatātu. Lid mašīnā nav kur. Vīr, viņš tur pēc tam atkal parādās riemēs. Baunojās? Jā. Reku otra lupata. Vēl divi kriepas. Tu slaisties, ejam ēst. Es jau pārēdu. Ko tu slaisties? Slaists. Sēm ēst. Slaists! Tā, žāvētu, neaprīt kaut ko nežāvētu. Uzdis. Nu ejam. Uz kurien? Zālā. Apri, ābolu, ejam meklēt. Jo lupatas, ļoti daudz lupas. Un tad vajag ļoti daudz kaulu, un tad mēs uztaisīsim fucking visas bruņas, blē. Full bruņas, blē. Šitas sets, full blēt, viola tās bruņas. Es tev saku, būs full sets, no. Ej, bruņas, lupat. Pagiet, tā vīkamēr. A kas, kurš stiprāks, tie kaulu bruņas vai, blēt, kaut kas ādas bruņas? Nu, tur vienāds, man liekas tas. Bet stiprāk, visos gadījumos ir viola tā bruņa. Baltā ar zaļā, man liekas, ir vienādas. Stirna sāda, blē. Putru jau. Stirna, blē. Likāda. Es negribu paskriet. Tu ap vienas pēc apiena bruņas. Tev iepis, tev vispār HP nerainos. Jā, tikai neskur man visas bruņas pazūt. Nu, bruņas pazūt. Viņas sadauza. Nē. Nespēju taisīt. Pagaidi, es iešu lidmašīnā, paņemšu dzeramos. Vajag veselu kaudzi ar kauliem un bruņiem. Skaties, kas tev tāds ir? Tāda huiņa. Skaties. Tāda huiņa mīna. Skaties. C4. Ko metīs? Jop mums? Kas jums tur ir? Č4, sadas ar Č4 svaigās. Tad, kad atiet, blēd, lielie, blēd, bosi, tad viņu C4 nav. Kas tas tāds ir? Dinamīts. Nu, C4 nav. Uz kurieni mēs ejam uz to alu, zilu? Nē, ejam kaut kur tur pa labi, kaut kur iesam, blēd, čuhņā. Nu, bet mēs jau to alu neizsteigājam. Nu, vienalga tur nekā nav. Jau, kaut kas tu? Pohuj, skrējam tālāk. Tu vīka, blēd. Protams. A kur viņš pazuda? Nu, eko. Es neredzu. Ā, eko. Jūs klimies, tas ir vakars esmu. Ko tu bļaukā, man? Protams. Kas? Protams, kas bļaukā? Vīkā, nu pēc. Ko? Kas man ir? Ai, jūs neredzējāt manis. Kājām stāvēt. Nu, jo mēs slimi esam. Jā, mums temperatūra. Es nevaru, piemēram, paskrīt. Trīs asmēr.
Pietrek ir putis, paskries kazirgs. Lasi tā puķi. Pietīsies, noindēsies to līdz. Nē, tas puķis ir stādīts. Rekurāla. Šitam mēs bijām, man šķiet, ne? Tas puķis ir nē, mēs bijām pie mājām un izlīdām otrā pusē mājām. Nu nē, nebija. Bet rekur, redzi, tas lielais koks mēs... Nē, bet šitā izskatās neredzētā. Zai, bāli, tu sādīdēji, apisīsi mums. Man jau, bet izduši te šļūkalā, šitam svirvā. Bļēt, vēl jāškļ guļas. Nu, bļē, izskatās, ka rāvi, mēs esam te bijuši. Ai, mēs tik te bijām, bļē. Kā nu, bet pakaļ. Nē, nē, ejam pa nu, tu te točno neesi bijis. Es? Tu to, točno lupa. Te neesi bijis. Paldies par lupa. Kas šķiti? Nav, bļē. Lasi piķi, bļē. Es viņu izmantoju tikai ugunskurā. Jāskatās, visur ir uzmanīgi, kaut ko varbūt zāģis. Jau naudas ir jau čemodāts. Ar zāģi, bļē. Rekur kaut kas ir. Tabletas. Es to būtu ar... Kas ir? Ko? O, jā, tā ir garie. Kas garie? Jau, kas tas... Kaut kādu flakonu atradu, kas tas tāds ir? Manai glāku... Man... To lāku atradi? Matu. Jā. O, tā ir laba, kas ir. Tu paņem šķiltavas rokā, un tad tu vari pūst uguni ar viņu. Pārēsie pūst, bļēs, lupo nesie. Tu vienīgais viņu vari. Pūst lupies? Nieba. Paņem rokā šķiltavas un papūt ar viņu. Viņu nevar iedot, kas ir. Nevar iedot? Nē. Es nomiršu to līdz. Man visas bruņas ir sadauzītas. Viss ir stūt. Tā, ņemam rokās. Dzīvība. A kur jūs esat? O, re kā pūš. Nu, dēc maitas kāpēc. Kuj, nebeg. Netērēju šito. Ejam. Ko netērēs? Kur šī te ir, kur lejā nošļu. Lūpa tas lasa. Lūpa tas lasa. Es esmu to pašu saku. Lāsam pakiem lūpatas! Ak, dievs! Beidz, beidz, bāja ar to huiņu. Un galvenais, viņš pats to nedzīvi. Jā, šļūtu lajā. Tas jau pats. Bet mēs vēl neaizdām. Super duper. Tā. A kur man fucking žežgā? Es nokritu gandrīz, es virvē ātri ieķēros. Te būs zāģis. Nebūs. Kas es fucking nokritu, bļēt? Es pirmais lejā. Nahā, redzu, ka man zāģis. Es jau pēc tā... Es jau sapratu, ka tu nokriti pēc tā... A ko tās zāles izrīja? Visas zāles ir tad nepūs jālas beigas. Ev jūs zāles ir... Lēnām pīlojas. Labi. Jūs tagad paņemat te gaisa baloni. Oh my god, jau mēs varam po zemūdeni iet. Jā, kas tas tāds? A kā viņu ekvipot? Use. Ko ar viņu darīt? Vēr. O. Nē, nospēd prostu uz viņu. Paldam. Un use. Ah. Viss viņš ir virsū, mēs varam? Jā. Jā, ar ko nospēd? Skatieties, ja jums zilajā līnijā nepazūt, tad jums ir uzģerbi. Man kāda zila līnija? Bet neko jau te nevar redzēt. Vēl, ka manī mekuras esmu vārds. Ā, es neredzu. Zila līnija nepazlo? Eik, vēl, jā, redzu. Ā, ir viss. A, ko te var redzēt? Te fucking neko redzēt. Ļoti, ļoti slikti var redzēt. Ej, tirs, bļot, tas ir liekas tā kakls cilvēk. Zini, kā redzi bojā? Evo, kā uz augšu peldēt? Bļē, kas šite, kur, kas tev? Skatāties uz augšu. Tā, kas te ir. Ko tev vai? Kur tu paliki? Izpildēju pagaidu. Evo man pazūd! Pazūd zilais! Izpildēju augšā, izpildēju. Evo man ar zilais. Izpildēju augšā. A kur te var izpildēt? Uz augšu vienkārši peldi.
Nu, i. O, e, kur ir zāģim jābūt, man liekas, šeit. Jau visu tu zāģim jābūt, tavu prātu. Jau mazais, nu, niesitam. Kurca mazais? Man nav, ir iepuri. Rekur balons vēl viens. Ir zāģis. Dzeramie. Kas teši batoni? Iekurat, kas šitie? Ej, man augsti! Uguns, kuru iekurat. Man nevar. Davai, uztaisīsim mazo. Ar kociņiem. Vai tad mums ir kociņi? Kociņi uguns. Na pitku ierauj. Cintāk palika. O, cik karsti. Lec ūdenī! O, cik karsti. Tu neieleci. Mauka tu liet, dzisīsi. Karsti palūkās. Ir boku karsti. Kas tur ko daudz? Te nav ko spridzināt ar dinamīti. Paņemam to stur. Te jāpel tālāk. Nu, peldam jau paņemt. Nē, bet man pazūta tas zilais, man neik uzlikt, lai tam inventorijā jūs. Jā, varēj nomainīt balu. Davai, peldam ātrāk. Tev kāds tas nepazūt nekas? Ja man pusē ir pie dirs. Tā kā jūs balonu izmanto. Izpildēsim kaut kur izmantot. A te nav zem ūdens nekā ko lūtot. Jā. Kājas gal kādas. Baloni, jauni baloni. Paga, kas te? Jau reku kaut kā caurums es atradu. Ai, te nekā nav. Tas ir mans caurums. Paskaties, vai atvēru. Ā, vēl akmiņas vajag. Liekat kaut ko šitā suda. Kostos. Bet man nav. Ok, Dieva. Te būs labais, te ir jau bosti. Jā, bet man ir saļu nost, tie, kuri tu plīt. Ā, to sūdu var vilkt nost? Kā, kur jūs esam, blēt? Ej, pa tiem vārtiem, jā. Var nost vēl. Kā, kur, kā, kas, kur jāiet? Es sasildīšos, es drebu. Tā vajag uztaisīt uguns, kas kur vēl. Man re, kur ir uguns, kurš pie tām durvīm. Kur, blēt? Bo, blēt. Man vajag sūdu vēl. Man vajag jēt. Vā, silti pal. Kuj tur silti? Naudu vajag iemest uguni. Nu, man ir silti. Nu, ejam tālāk, izkaltām. Cik tam mēs varam čakarēties pa to alu? Te nav nekā? Nē, pa zāģim ir jābūt. Krusti kaut kā. Kas tu par smalkiem kaut kādiem sēklas, bļē? Ķirbju sēklas atrunu. Ko? Cik te daudz, o, benzīna kannas. Balons. Kaut kādas grāmatas, bļē? Vēl viens balons. Cirvis? Nē, vai kas tas? Ko es kaut kādā? Ko tev vajag? Ev, kas ir, reku, cirvis? Jā, es... Ko? Kādu ēst? Dinamīti. Nu, nevajag, es pēdīšu bēlā. Balons. Pilnt. Kuņģis ar zīmēm. Tev dieva grāmatu atradu bīgali. Jopt vai macām. Buģa skrīt ārā, bet neviens nav. Paga, nē, ā, nē. Nē, nē, nē. Jūs fucking buņģi, fucking buņģis varat sagrābt? Man vairs nav vietas buņģā. Jā, piegrābušies? Nu, ir viss, tad tas cirvis ir viss. Jā, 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 pēc tālāk. Labi. Te nav kaut kādam sprādzes, kur jūs spridzināt ar dienu? Rējam kaut kur mājās vai kaut kur? Mājās, vai? Peldam virves savāca tev. Peldam tālāk. Pa šeienu? Pa kurieni, Ņurī? Peldam tiešām. Kurieni te jābūt? Tev, cik te dziļš, te gan man šeit kaut kam apakšā jābūt. Es tā domāju, ka es tulīti nav sprākuši. Kur jūs esat? Nomaini balonu, paņem tev tik trīs balonu. Jā, uzpeld augšā, nomaini balonu, man arī jau sāk iet nos. Ai, jāiziet no ūdens, lai viņu pamainītu.
Man ir augsti, bļēt, man ir viss kaut kas, un es jau esmu apmaldījies. Jūs zinājuši. Tu paši kā lejā esam? Nav nekā, ko savākt nekā? Nē, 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 tu tikai un vienīgi peldi ārā. Kāpēc? Nav interesanti. Sandi, būtu labi, ja tu vārdu varētu vispār redzēt. Jā, es neesmu izpaldējis. Es nomainīju balonu, bet man jau atkal iet nos zilais. Man tur viņiem jāskatās, to jau nav viņa visu pilni. Ko mēs izpaldējām? Nā, iekuru guļi, augstu tā. Pohvi. Kas pohvi? Ejam ārā, vai te nevar izlīst ko? Peldam tālāk. Kā var tagad, kā var ārā? Kur ir Vika vispār? Es neesmu. Visi pazūd man. Visi nosaluši. Man eik balonu alikam atkal apmainīt, pagaidīsim. Davai mainu. Pagaidu, kur tu peldi? Tu davai man piss tālāk uz priekšu. Man es salstu nos. Man balonu nevar. Man vajag es sausas drēbes. Kaut kur te jāmūt. Vo, kaut kāds caurums jau. Šis ir mans caurums. Man atkal iet tas zilais nost. Nu viņš iet, nu tak balonu tak iet uz dēļ. Nevar jau... Ai, te pat atpildējām. Tur jau nevar, nav kur aizpildēt. Kur tu paliki, Sandi, es tevi neredzu vairs? Taukšā pildi? Jā. Te tikai dieva bībeles mētāji. Jā, šitā, jā, viss varam peldēt atpakaļ un peldam ārā. Nu, peldam, davai. Kādu? Kuru pusi? Kur ir? Kur jūs esi? Skaties manu vārdu. A jūs... A mēs tik te pat esam, ne? Vai tā mēs te nebijām pie šitām teltīm? Mēs jau te pismies simtu reižu. Pīstam ārā, pītam pašam. Tik tā. A mēs taču pie šitām teltīm nebijām? Tak bijām. Tā kāda atpakaļ, kur jūs bijāt iepriek? Kur tā trasa? Ā, reku jākā paukšu. Kuruši mēs vienkārši par velti atpakaļ apapeldējām, ja? Nu, nē, mēs stāvām cirvi. Principā štājā alā vairāk nekā labāk. Dabūjām sēklas čirbju, paudzēsim čirbjus. Es gribu... Vai kāpostu sēklas? Dabūt nākumu šo tēmu. A, nē, mēs tam kaut kur cikru dzirdus. Mēs jau neesam bijuši. Kas tāds par sēklu? Nu, es esmu, piemēram, pašā lejā. Pēc? Vika. Tak es jau nāk. Kas te nu? Nāk tev bezīt. A, ko tu mēs pišam tagad lejā? A. Tu mani, viņa pašā lejā. A, kas šita pa caurumu? Caurumu, kam ir ar rīvu? O, te arī var peldēt, davai. Papīn, davai. Tikko nomainīju drēbes. Ar rījumā nav jums, bļēj. Tāds ap tu virves. Ā, nē, zem ūdens ir kaut kas, kur var atrast. Rījumās. Nu, re, kur virves. Rījumās. Ar rījumais ir zem ūdens? Man ir rījumais, kad izpildēsim, es tevi iedošu. Tad jau es būšu, bļēj, nosprādzis. Tik daudz šokolāžu bija, ko tu nelasīji. Ko nelasīji, es visu jau grābu. Tur nevienu šokolādes tevi, kas tev pļūkīja. Kas tev jā? Jāpūpēja, caurumā jāatrāk. Jā, jā, jā. Tas ir ārā, no alas izlīst. Nē, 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 tik to caurumu. Tas jau ir tūpli sev. Nu jā, tas ir ezers. Uj, ārā mēs esam ezerā kaut kādā. Savā, bļēt, fucking savā zvejnieku būdā. Es esmu zvejnieku dēlā. Nu. Ahu, jennieku. Māja, nu viss māsim. Par taisnā neko. Tā, ieju uzvojam. Es eju rīt. Tagad ir rīts vai nakts? Būs. Pakars vēl. Izskatās, ka rīts. Tēj, man tavs zvainieks.
Lai nieka dal. Man liekas, ka pagam nakts. Oh my god! Rīts vai night? Nikt. Tagad ir nikt. Nē, nakts. Ej. Viņi jau var šitā darīt. Tindirindirin, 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 tindirindirin. Viņi var šitā uzstāt. Ko? Uz tiem sūdiem un pārlikt pāri žodam. Mums tik gudri jau nav. Skaties. Paņem uzkāp uz galviņa. Domā, ka tik saks un... Un pārlēt žodam pāri gandrīz. Nē. Nu var, ka pārlēt. Davai ejam gulēt un... Visam koferi gulēt. Jā! Zvejnieks, es zvejnieku daudz. Vēl var ēst un ēst piesast kuņģi un... Man lai fucking gaismils nāk. Vēl mēs tikko dabūjām Rījumā un Dzeramā nākam no tām vēlām no pasaules. Tīt. Mums vajag dabūvēt te mājās tos skapjus. Mums vajag visu te dabūvēt. Es nezinu, kāpēc tu vēl to vasarnīcu ieliki dārzu, kamīnu. Vējam koku dauzīt. Koks ir sadauzīts, viņš ir jāsavāc. Nu, ejam savāc. Mums vēl vajag sētu apkārt sabūvēt. Kociņus mums vajag akmeņus. Nē, nu ir akmeņus. Nu? Man tev... Nu? Kur jūs esat? Ak, Dievs! Nā, kad gulē. Ai, laikam jāsaglabā, es jopis nāk rastu uz kvēlē. Nu, nē! Jā, jau var sāp mūri. Es gribu spēlēt vēl. Nu, es spēlēsim, bišķi vēlāk tikai. Jā, vai peri... Vēl ir paspēlēs, vai ne? Ko? Peri kuru vajag. Jā, man ļauj pāēst ielīs kultā. Tu netaisīsi to, tu... Tu iesi spēlēt. Tu neatpūtīsies. Nu, jā, es paspēlētu citu spēli. Tā jau nav atpūšanās. Nu, es nezinu, es atpūšos no šitās spēles, pēc tam es atbūtīšu ar smaltās spēles. Tak vajag iet, tie vēl kādā kūt. Nu, varbūt es pēc tam negribēšu spēlēt. Viki. Ko? Tu gribēsi. Nē. Beidz, tu vari beigt pucēties. Cik tu vari pucēties? Tas, ka tev mēnesi... Ejam ranču spēlē. Man nav. Ir nopērts. Jā, bļēt, 50 eiro vai cik viņiem maksā. 20 eiro. Tu ir sanči, ne? Eba, mīsi ļoti gribas labi. Tur zini, cik interesanti ranču. Jā, Osandi, tu īstenībā ļoti labu faktu pieminēji. Ot, man tagad ir mēnešais, es ot, visu tev ar mani ir jāspēlē tagad. Ej, tur ar mašīnām var braukt, bļēt. Karoči, bļa, govis slaukt, visu kaut ko darīt. Ar mašīnām goņkot šaut lāčus, bļa, stirna sev. Tev patīk šaut. Man patīk šaut, jā. No rančā, bļa. Jau iegāja, jā, viņš rastā. Es jau redzu. Es jau redzu. Labi. Es tur redzu visā līdē. Es jau redzu. Tagad vēl. Es eju. Nu, kreču... Re, kur atskrēja šitais te? Izlīvā akmeņš, es tāks sīst. Es tad ne, jo, ja sievietes, ej darbā. Te ir sievietes, ir vīrieši, ir vecmamas, ir viss pa kašo vajadzībām. Naktī. Es tik pa nakti neko neredzu. Dauza, visu mums laukā! Ejū, es viņu tā iet. Es nomiršu. Divas sievietes man uzbrūkas, normāli. A kā viņi var caur māju tā iepist man pa purmu? Tas ir normāli? Viņi mums tūlīt visu sadav... Es nomiru. Ejam ārā. Man liek saklabāties no sākuma un tad tikai es varu iet ārā. Viss šitais, ko mēs savācām, būs pazudis. Kāda starpība jūs saglabājāties? Man ir jāsaglabājas, lai mēs varam te tikt atpakaļ. A kā, lai nāc, es mani rīsti, viņi... tu māc mani atdzīvini. Pa kurieni, bļē? Kaut vai pa uzlēt uz tāds...
Mums ir platformas pa māju, pa iekšu žogam, mums stāv platformas, uz kurām var uzkāpt un pārēc viņām pāri žogam. Nāc, man palīdzēju. Kā man tev palīdzēt, ja es pat nevaru parākot? Tu arī esi noknukots. Tad mani noslānīja tur pie durvīm. Nu tad, kāda vis... Jēgā gaidīt tevi, ka tu nāksi mani... Dai survive 3 dienas. Es esmu ļodinā, jopēmē. Ko tu čīks? Tu taisies miedus un pīdzi. Salasam tik tabletes. Nērī man riemu. Kā tu norīji? Kuņģis tu? Ko tu gribi te pateikt visu papasam, jo? Es eju pēc savā... A lūtu savu vai te var atpakaļ dabūt? Jā. Jā, jā, šo vēl... Pārgā, tur nebija zāļu iekšā linošīm. Nekā nav, rakmīgi nekā rast. Pizīšana. Nopietni te nav zāļu. Jau, man jau būs viens sitiens un man ievilks salā. A tu zini, cik viņu tur ir, blē? Tu pīzdies, pīšana. Un jau, man skrien virsū. Skrienam uz zvejnieka būt, kur dzīvo. Tā māja tur aizmirst. Tev ir ar ko vika viņus nosas? Kas man Žoks, iezvāja? Sadauzīts. Tu iesīvojies? Es sasīvoju. Nu, davai tad ejam ārā, es tikko sasīvojies. Es jau iepriekš sasīvoju. Tā, ka žogs nebija vēl sasis. A te jau ir atkarībā no tevis? Nu, es nezinu. Viņi jau, tu jau uztaisīši to serviju. Jā,